Nu, tad varam sākt, ja? Labvakar, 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 dāmas un kungi, puiks un meitenes. Cik ir tādu, kas zina, ka te tūlīt sāksies zinātnes kafejnīca, un cik ir tādi, kas ēd? Jāceļ roka tiem, kas uz zinātnes kafejnīcu ir atnākuši. Brīnišķīgi, ļoti jauki. Tie, kas ēd savukārt un netīšām te ir gadījušies, jums ir baigi paveicies. Mums ir ļoti interesanta tēma šovakar, un kā tas notiks, ko mēs darīsim, es tūlīt izstāstīšu. Mani sauc Juris, un man ir liels gods būt par moderatoru šodienas pasākumā. Tas, ka klausītāju auditorijā ir diezgan maz, tas nekas, ir tiešraide universitātes mājaslapā, un es gara acīm redzu tos tūkstošus skatītāju, pie datora ekrāniem visā plašajā pasaulē. Nu re, tagad lai paceļ roku visi tie, kas uzskata sevi par latviešiem. Tad ir diezgan daudz. Aha. Un tad lai paceļ roku tie, kuriem ir tāds klasisks, nepārprotami latvisks uzvārds, piemēram, Kalniņš, Putniņš, Grava vai tam līdzīgi. Tādi ir burtiski uz divu roku, ne viens rokas pirkstiem var saskaitīt. Nu redz, tas tādam liriskam ievadam. Mans uzvārds ir Steinbergs, un es tā kā mācījos pirmajās klasītēs, es biju ļoti lepns, jo es biju pilnīgi pārliecināts, ka tas ir tāds klasisks vācu uzvārds. Meklēju sev kaut kādas saknes vāciskās, atradu, bet ar pilnīgi citu uzvārdu. Izrādās, ka mana vecmāma no tēva puses ir tīrasiņu vācieta ar uzvārdu von Himmelreich. Savukārt no mātes puses tur gan visi vienmēr ir bijuši krūmiņi un krastiņi, un tā, ka man bija apmēram 17 gadu, tad es uzzināju, ka uzvārds Steinbergs ir klasisks Eiropas ebreju uzvārds, par ko bija zināmā šokā, protams, jo neviena ebreja, cik man zināms, rados, man vismaz tā likās nav, bet droši vien, ka tomēr ir, ja es parakņātos drusku tālāk pagātnē. Un šitā noteikti, tinot mūsu ciltskokus apakaļ, mēs šodien varētu gandrīz visi atrast. Viskaut ko, sākot ar skandināviem, beidzot ar slāviem un tā tālāk, bet stāsts šodien būs, es saprotu, par daudz, daudz vēl senāku vēsturi. Stāsts ir par to šodien, kā tad tā latviešu tauta ir veidojusies, kad tas ir noticis, un to mums izstāstīs šodien četri brīnišķīgi lektori. Visi četri ir reāli dzīvi zinātnieki, un līdz ausīm iekšā savā ikdienas darbā saskaras ar šo tēmu, par kuru mēs runājam. Jēga tam visam ir, te es vēršos pie tiem, kas netīšām ir ieklīduši. Jēga šim pasākumam ir ļoti vienkārši, tieši tā, ka jums ir iespēja uzklausīt dzīvus zinātniekus un ar viņiem aprunāties. Mēs ļausim visiem četriem runātājiem katram uzstāties ar apmēram 10-15 minūšu garu prezentāciju. Tad, kad viņš ir beidzis, mēs aplaudējam, liekam viņu mierā. Tad, kad visi norunājuši, sasēdināsim viņus četrus tur augšā uz tā paaugstinājuma, un viņiem būs viens mikrofons, mums būs otrs, un mēs varam viņiem uzdot jebkādus jautājumus. Protams, nu, vēlams par to, par ko mēs šodien runājam, par to, ko viņi mums ir stāstījuši un kas noteikti, es ceru, izraisīs jums papildus jautājumus, bet tikpat labi jūs varat arī viņiem mierīgi pajautāt, ko jūs darat sestdienas vakarā. Vai negribat aiziet uz kīno ar mani, vai kā tam līdzīgi. Ja? Schēma tātad skaidra, būs jāceļ roka vienīgi, nevis bļaušana no vietas, bet jāpaceļ roka, tad es mēģināšu ar mikrofonu tikt ātri klāt. Tur tā sula uz bāra letes ir bez maksas. Visi, kas grib sulu, lūdzu, varat aiziet un paņemt sev vienu, divas, trīs, septiņas glāzes, ja varat izdzert, un par to nekas nav jāmaksā. Ir bijušas reizes, kad mums ir arī alus bijis un pat vīns zinātnes kafejnīcā. Gan jau tādi laiki arī atgriezīsies. Labi, nekavēsim pagastu, es dodu vārdu pirmajam runātājam. Vēl pirms es dodu vārdu pirmajam runātājam, man ir jāpasaka, ka Latvijas Nacionālajā vēstures muzejā pašlaik ir apskatāma izstāde,
kas saucas ceļā uz latviešu tautu, un tur ir mūsu tautas vēsture pārstāvēta ar dažādām liecībām no 13. Līdz 19. Gadsimtam. Tā kā, ja ir brīvs brīdis un interesi noteikti, nepalaidiet šo iespēju garām, aiziet apskatieties. Mūsu pirmais runātājs šodien ir vēstures un filozofijas fakultātes docents Andris Šnē. Saņemiet viņu ar aplausiem. Paldies! Labvakar, dāmas un kungi! Labu apetīti tiem, kas ēd, bet es ceru, ka jebkurā gadījumā arī ieklausīsies un piedalīsies mūsu tālākajās sarunās. Un iesākot sarunu par latviešu tautas veidošanos, es gribētu pievērsties krietni senākiem vēstures periodiem, respektīvi aizvēstures beigu posmam, laikposmam, ko arheoloģijā mēs parasti dēvējam par vēlo dzelzs laikmetu, nedaudz gan atkāpjoties arī tālākā senatnē, jo būtībā bieži vien, mēs gan mācību literatūrā, gan arī populāru zinātniskajās publikācijās, bieži vien sastopamies ar šiem atzinumiem un apgalvojumiem, ka jau pirms viduslaika perioda ir pastāvējusi latviešu tauta vai arī kāds noteikts ar latviešiem saistīts politisks struktūras. Pirms viduslaika perioda, aizvēstures beigu posmā, mēs redzam salīdzinoši raibu un daudzveidīgu dažādu etnisko vienību karti, kopumā arī Austrumbaltijas reģionā. Turklāt šīs teritoriālās vienības, kas apdzīvo Austrumbaltijas piekrasti, ir pieskaitāmas gan pie Somogu, gan pie Baltu grupām, par kurām tālāk arī būs jau atsevišķi ziņojumi. Un viens no veidiem, kā tradicionāli arī parasti mēs mēģinām rekonstruēt noteikto etnisko vienību, gan izplatības reģionus, gan arī atvasinām to nosaukumus, ir izmantojot retrospektīvo metodu. Respektīvi par ļoti būtisku avotu runājot arī par dažādu tautību pastāvēšanu Latvijas teritorijā un arī Austrumbaltijas reģionā kopumā kalpo rakstītie vēstures avoti, kas gan plašāk informācijas sniedz tikai sākot ar 13. Gadsimtu, restīvu laika posmu, kad mēs varam sākt runāt par viduslaika vēstures posmu. Savukārt, pirms 13. Gadsimta, ja mēs redzam vairākas gan ar Baltiem saistītas tautības dzīvojot mūsdienu Latvijas un Lietuvas teritorijā, un arī atsevišķi rietumbaltu grupas vēl tālāk uz rietumiem, un, protams, arī šīs atsevišķās somugru grupas. Reizēm gan mēs runājam gan par ciltīm, gan par tautām, gan tautībām vai mastautām. Terminoloģija ir bijusi ārkārtīgi plaša. Tad, kad mēs mēģinām nodefinēt, kas tad īsti ir bijusi šīs iedzīvotāju grupas, kuras ir piesaistītas noteiktai teritorijai. Ņemot vērā to, ka viens no būtiskākajiem parametriem un kritērijiem, lai mēs varētu runāt par noteiktu teritoriju iedzīvotāju kopumu, ir šī materiālā kultūra, tad viskorektāk tas būtu dēvēt par etnokulturālajām grupām, kuras atspoguļo noteiktu kultūretnisko situāciju noteiktā vēstures vai arī kā šajā gadījumā aizvēstures periodā. Arī retrospektīvi skatoties, mēs varam mēģināt izsekot šo kultūretnisko grupu pastāvēšanu jau līdz pat dzelzs laikmeta sākuma posmam. Es būtu ļoti piesardzīgs, lai attiecinātu gan šos teoretiskos terminus, gan arī etnokulturālās rekonstrukcijas uz vēl senākiem aizvēstures periodiem, bet sākot ar dzelzs laikmeta sākuma posmu, jau sāk iezīmēties teritorijas, kuras raksturo vienota materiālā kultūra, ko mēs arī varam redzēt šajā kartē, sākot gan ar dienvidrietumu Latvijas teritorijā izvietotajiem līdzinajiem kapu laukiem, arī ļoti plašā uzkalnīja kapu lauku teritorija, kas kalpoja kā pamats jau vēlākajām gan lietuviešu, gan žemaišu zemgaļu un arī sēļu grupām. Jau neilgi pirms agrā dzelzs laikmeta mēs varam sākt runāt arī par
diezgan netiešiem pieminējumiem citu tautu vēstures literatūrā, vēstures pētījumos. Nu, viens no klasiķiem, kas arī parasti reizēm tiek piesaukts saistībā ar Latvijas aizvēstures teritoriju, ir vēstures tēvs Herodots, kurš jau krietni pirms mūsu ēras, vairākas gadsimtas pirms mūsu ēras, jau piemin tādu iedzīvotāju grupu kā neurus, kurus daudzi pētnieki pārsvarā gan valodnieki saistīs ar baltiem vai arī ar baltu priekštečiem. Nu, tiesa gan tāda konkrēta vēsturiskā telpa tomēr ir salīdzinoši nelokalizējama. Tomēr jau pirms ēru mīs sāk veidoties diezgan stabili kontakti, starptautiski kontakti, kuros iekļaujas arī Austrum-Baltijas teritoriju, ieskaitot arī kontakts ar Romas impēriju, un mūsējais pirmajos gadsimtos parādīsies arī gan virkni romiešu monētu depozītu, gan arī atsevišķu romiešu priekšmetu Latvijas teritorijā, būtībā apliecinot, kaut arī visticamāk pastarpinātu, bet tomēr saikni starp Ziemeļa Eiropu, ieskaitot arī Austrum-Baltiju, un vidusjūras teritoriju. Agrā dzelzs laikmetā iezīmētās etnokulturālās grupas, kas balstās uz noteiktām materiālās kultūras iezīmēm, kuras ir kopīgas noteiktai teritorijai, mēs varam ieraudzīt arī vidējā dzelzs laikmetā, pirmā gada tūkstoša vidū, ar 5. un 8. gadsimtu, kad gan ir nedaudz pamainījušās teritoriālās robežas, teritoriālā izplatība noteiktajām grupām, turklāt parādīsies arī jaunas etnokulturālās grupas, vieno tām būs arī Latvijas austrumdaļā dzīvojošie latgaļi, par kuriem pastāv pieteikuši daudz dažādu atšķirīgu viedokļu, saistoto izcelsmi gan ar migrācijām, gan arī ar autoktonu, restīvi tātad vietējo izcelsmi. Tomēr tikai ar 1. un 2. gadu tūkstošu mīju, būtībā sākot ar 9. un 10. Gadsimtu, mēs jau varam krietni precīzāk arī identificēt tās teritorijas, tās etnokulturālās grupas, kuras parādīsies vēlāk jau arī viduslaiku rakstītajos vēstures avotos. Turklāt, sākot ar 1. un 2. gadu tūkstošu mīju laika posmu, kas bieži vien tiek dēvēts arī par vikingu laikmetu, arī parādīsies arvien vairāk, lai gan diezgan fragmentārs tomēr, bet tomēr parādīsies arvien vairāk informācijas un liecības arī kaimiņu teritoriju rakstītajos vēstures avotos. Un šajā laikposmā, vēlajā dzelzs laikmetā, ja mēs arī varam runāt par noteiktām materiālās kultūras iezīmēm, piemēram, noteiktiem abedījumu veidiem, kas ļauj nošķirt noteiktas teritorijas aizvēstures beigās, izdalot gan, piemēram, kuršu apdzīvoto teritoriju, mūsdienu Latvijas un Lietuvas teritoriju rietumdaļām, centrālajā daļā zemgaļa teritorijas, latgaļa teritorijas un arī somuguru teritorijas, restīvi lībiešu teritorijas un vendu teritorijas. Šie nosaukumi, kurus mēs parasti attiecinām uz šīm teritorijām un to apdzīvojošajām etnokulturālajām grupām, tie parādīsies ne tikai sākot ar 13. Gadsimtu uz vietas jau viduslaika Livonijā veidotajos tekstos, bet arī jau sākot no 9. Gadsimta kaimiņu teritoriju avotos. Tāpat šīs atšķirības apliecinās ne tikai abedīšanas tradīcijas un abedījumu veidi, bet arī materiālā kultūra, respektīvi artefakti, ir īpaši rotas lietas, apģērbs, jā, un piemēram, te mēs arī redzam diezgan tipiski rekonstruētu latgalietas tērps, savukārt pavisam atšķirīgākas tērpu un rotu tradīcijas veidojas lībiešu apdzīvotajās teritorijās, piemēram, Daugavas lētecē, kas ir arī vieno blīvāk un intensīvāk apdzīvotajām teritorijām kopumā aizvēstures beigās Latvijas teritorijā. Un balstoties arī uz 13. Gadsimta, tīpaši Indriķa hronikā minētajiem gan nosaukumiem, gan arī iespējamām zemju robežām, bieži vien arī tiek veidota tad politisko struktūru rekonstrukcija aizvēstures beigās, reizēm izmantojot arī šo diezgan patētisko un poetisko apzīmējumu Senlatviju. Mums gan būtu jāņem vērā, ka līdzīgi tāpat, kā mēs pavisam noteikti nevaram runāt par
vienotu latviešu tautu vai vispār latviešiem aizvēstures beigās, tāpat mēs arī pavisam noteikti nevaram runāt par Senlatviju vai par Latviju šajā vēstures posmā. Un pat pieņemot, ka arī šo etnokulturālo grupu gan teritorijas, gan arī raksturojums lielā mērā ir laika gaitā tapušu gan vēsturnieku, gan arheologu veikta rekonstrukcija, tomēr šis apzīmējums Senlatvija pavisam noteikti ir vēsturiski nekorekts. Turklāt jautājums par politiskajām struktūrām, kas nedaudz iziet ārpus mūsu šīs dienas tēmas, arī ir pietiekoši plaši diskutēts, ieskaitot jautājums par to, kāda tad ir vietējo iedzīvotāju grupu vadoņu vai valdnieku vara, kāda ir pakļautā vai arī tiem piederošā teritorija. Un lielā mērā informācija par to mēs meklējam akal 13. Gadsimta vēlāk gadsimta rakstītajos vēstures avotos, kamēr arheoloģiskās liecības sniedz diezgan pretēju raksturu informāciju, kas drīzāk akcentēs nevis šo politisko hierarhiju un noteiktu politisku struktūru pastāvību, bet drīzāk jau atsevišķu tā saucamo vadonības sabiedrību veidošanos dzelzs laikmeta beigu posmā. Tieši vikingu laikmets bija tas posms, kad pateicoties skandināviem, skandināvi ekspansijai no mūsdienu Jutlandas pusalas un Skandināvijas pusalas dienvidaļas tiek sasaistīt vienotā komunikācijas sistēmā visa Eiropa un arī tuvie austrumi. Un lai gan ļoti bieži un arī daudz tiek runāts un rakstīts par vikingu sasniegumiem un arī vikingu postījumiem un iekarojumiem Rietuma Eiropas piekrastē un Britu salās, tomēr ļoti būtisks skandināvu ekspansijā ir arī austrumu virziens, ir tā saucamais ceļš no Varjagiem uz Grieķiem, un viens no atzariem šajā ceļā no Varjagiem uz Grieķiem ved arī pa Daugavas upi. Balstoties uz pirms vairākiem gadiem Gotlandas salā atrastā depozīta, Spillingas depozīta materiāliem, lietviešu arheoloģi Adrona Bliojiene ir centusies arī rekonstruēt šādu iespējamu sirojumu no Skandināvu puses Austrumbaltijas piekrastē. Ja šeit mēs redzam arī šo potenciālo sirotāju braucienu, ja piestājot gan Kurš piekrastē, pēc tam dodoties uz Zemgaļa teritorijām un Daugavas lietec, un pēc tam gar Samsalu atgriežoties atpakaļ Gotlandē. Tas ir tikai viens no tādiem iespējamiem sirojumu veidiem, kas iespējams bija saistīts kopā ar tirdznieciskajām aktivitātēm, informācijas apmaiņu, jo iekarošana nav, acīm redzot, bijis skandināvu galvenais darbības mērķis Austrumbaltijas reģionā, tāpat arī šajā teritorijā pēc Grobiņas kolonijas pastāvēšanas mums ir salīdzinoši maz liecību par patstāvīgu skandināvu klātbūtni, ja līdz ar to par noteikti skandināvu politisku virsvaru vai par skandināvu imigrāciju šajā reģionā mēs arī runāt nevaram. Ja. Šīs tomēr ir teritorijas, kurās dominējošā iedzīvotāja grupa bija un palika šīs vietējās etnokulturālās grupas. Toties pateicoties kontaktiem ar skandināviem, atsevišķi Latvijas teritorijas vietvārdi un arī atsevišķi etnokulturālo grupu nosaukumi, gan Zemgaļu nosaukums, gan arī Vens nosaukums, gan Daugavas nosaukums parādās gan vairākos rūnakmeņos Gotlandē un Centrālzviedrijas teritorijā. Arī netieši norādes uz atsevišķiem artefaktiem, ja piemēram uz Sigtūnā atrasto svarkārbiņu, ja, kur parādās Zemgaļu galas vārds. Tomēr šie pieminējumi būtībā tikai nosauc konkrētas vietas, konkrētas iedzīvotāju grupas, lai gan parādās arī šo mijiedarbību veidi, gan karošana, gan arī tirdzniecības starp Skandināviju un vietējiem iedzīvotājiem. Ja, līdzīgi mēs redzam arī Lietuvas teritorijām, kur arī 2009. Gadā pirmoreiz tiek pieminēts Lietuvas vārds, kādā Ziemeļvācu kronikā runājot par misionāra Bruno nonāvēšanu, iespējams uz netālu no Prūšu robežas. Tāpat arī parādās informācija Austrumslāvu teritorijās, ja, piemēram, Novgorodā atrastajās bērzu tās grāmatās, ja, kur parādās apzīmējums Lietuvai.
arī atsevišķi Austrumslāvu rakstītie vēstures avoti, kā kroniku kompilācija pagājušo gadu stāsts runās par vairākām etnokulturālajām grupām Latvijas teritorijā, tiesgan ļoti akcentējot, ka šīs grupas gan tā saucamie čudi, gan lībieši, gan kurši, gan latgaļi ir atradušies slāvu pakļautībā un maksājuši viņiem regulārus meslus, ko gan mēs drīzāk liktos interpretēt kā neregulāru nodevu maksāšanu, nevis izteikt politisku virskunsību. Bet pateicoties intensīvākajiem tirdznieciskajiem, militāriem un komunikācijas sakariem 1. un 2. gadu tūkstošu mijā, respektīvi pēc 9. Gadsimta, mēs tiešām redzam ar pieaugošu intensitāti gan Skandināvijā, gan Ziemeļvācu teritorijās, gan arī Austrumslāvu teritorijās parādāmies ziņas, kuras, es atkārtošu šodien, tiešām ir skopas, fragmentāras un ļoti vispārējas, bet kas tomēr piemin Latvijas teritoriju un arī sniedz informāciju par šīm etnokulturālajām grupām, dodot to nosaukumus. Jo, lai mēs tomēr runātu par etniskām grupām, mums būtu ļoti svarīgi zināt šo grupu pašnosaukumus, kuru gan mūsu rīcībā tomēr nav. Ja, jo visa informācija nāk tomēr no blakus esošajām teritorijām. Un tikai tad, kad jau pateicoties krusta karu sākumam Latvijas teritorijā, ienāks gan kristīgā baznīca ar mūra arhitektūru, ja, un šeit mēs redzam Ikšķils drupas, ja, pirmo šo varētu teikt viduslaiku simbolu Livonijā, no kā tālāk arī aiziet visu viduslaiku procesu un viduslaiku vēstures aizsākumi, kad arī izveidojas salīdzinoši vienota un varētu teikt ar importēta, ar ievestu politisku ietveru organizēta Livonija, kas bieži vien tiek dāvēta arī par konfederāciju un nestoties uz būtiskām atšķirībām un arī dažādām interesēm, kas pastāvēja šo Livonijas valstiņu starpā, tās tomēr arī diezgan daudz, kas vienoja. Un tālākais jau viduslaika vēstures posms ir tas laika posms, kad, lai gan vēl diezgan ilgstoši pastāvēs arī šīs iepriekšējos tekstos minētās un arī iepriekšējos gadsimtos arheoloģiskajā materiālā redzamās etnokulturālās grupas, tomēr sāksies arī zināma šīs kultūras unifikācija un nivelēšanās. Bet tas jau būs nākamā ziņojuma pamatu temats. Paldies šobrīd! Paldies! Un mūsu nākamais runātājs ir, starp citu, arī viens no izstādes ceļā uz latviešu tautu veidotājiem, vēstures doktors, Latvijas Nacionālā vēstures muzeja pētnieks Vitolds Mužnieks. Lūdzu, vārds viņam, arī viņu jūs saņemiet ar sirsnīgiem aplausiem. Paldies, labvakar klātesošie. Tā kā jau mans kolēģis norādīja, es tad turpināšu šo pašu tēmu, varbūt nedaudz vairāk tīri tā no arheoloģiskā aspekta, ko tad mums īsti arheoloģija spēja pastāstīt par Latvijas tautas veidošanos. Kā mēs varbūt ļoti, nu, varbūt arī zinām, ka latviešu tautas pamatā ir vairākas baltu ciltis, kā jau te minēja, gan kurža zemgaļa, latgaļa sēļa, gan arī šī procesā ņēmuši dalību lielā mērā lībieši, ties gan viņus šīs baltu cilts ir asimilējuši. Šis asimilācijas process jau ir aizsācies jau aizvēsturē, galvenokārt tas varbūt attiecās uz Kurzemes un arī Vidzemes teritorijas, Baltijas Somiem, un mūsdienu Latvijas teritorija savā ziņā bija šo te gan Baltu, gan Baltijas Somas saskaras zonu. Attiecībā par latviešu tautas veidošanos, kas tiek saistīta ar laika posmu no 13. Gadsimta, un ir diezgan daudz jautājumu un arī un tai pašā laikā maz atbilžu, kā tas ir noticis, kas tad gal galā bija tie faktori, kas to sekmēja, un kurā brīdī mēs tad varam runāt par rezultātu. Lai varētu raksturot, ko tad īsti arheoloģija mums spēja pastāstīt, tad es sākušu pirmām kārtām ar šīm te pazīmēm, kas tad ir etniskā kopiena, arī dotajā gadījumā latviešu tauta savā ziņā veidojās sākotnēji kā etniska kopiena, nevis kā varbūt tā kā mēs šodien saprotam tautu iedzienu kā saistībā ar nāciju.
Tad etniska kopiena ir vēsturiski izveidojusies cilvēku kopa, kur tad raksturo šīs te vairākas pazīmes, bet arheoloģija lielā mērā tad spēj manā skatījumā parādīt tikai divus no tām, kas šeit iezīmēts ir baldā. Arheoloģija nesniegs mums, teiksim, nespējas pateikt, kāds ir bijis, teiksim, kopienas nosaukums, gan arī valoda. Daļēji, es domāju, viņi arī nespēs mums arī atklāt, kādas ir bijis viņas vēsturiskās atmiņas, gan arī šī te vienotības apziņa. Lielā mērā tātad tas, ko mēs arheoloģiju atklājām, ir saistīts ar lietiskajiem avotiem, ar materiālo kultūru un daļēji arī ar šiem te kultūras elementiem tradīcijām. Kā viens no tādiem būtiskiem elementiem, kas tātad krusta karu un arī kristīgās ticības izplatīšanas rezultātā ienes jaunas izmaiņas vietējo iedzīvotāju dzīvesveidā, ja proti šīs te bēru tradīcijas. Rietumu Eiropas literatūrā, atbilstoši tam, kā mēs arī zinām, arī pēc baznīcas mācības, tiek izdalīti kādu, faktiski šie tie četri galvenie kritēriji, kas tad raksturo kristīgo mirušu apbedīšanas veidu. Un tā ir mirušo inhumācija, kā orientācija rietumvirzienā, ar galvu, tad ar skatu uz austrumiem, apbedīšana līķautā bez kapu piedevām un mirušo guldīšana iesveidītās baznīcas kapsētās. Mūsdienu Latvijas teritorijā izmaiņas apbedīšanas veidā ieviešās jau sākot ar 12. 13. Gadsimta miju, un, protams, tas ir sākotnēji novērojams galvenajos šajos kristinizācijas centros, Daugavas, Lētecē, Ikšķelē, Mārtiņsalā, arī Rīgā. Pārējā Latvijā vairākas normas nostabilizējās vēlāk, sākot ar 15. Gadsimtu, kad mēs varam runāt lielā mērā par apbedīšanas tradīciju unificēšanos, kur tad izzūd šīs te etnisko vienību, etnisko grupu lielā mērā vēlā dzelzs laikmetā atšķirības. Un proti, sākot ar 15. Gadsimtu mūsdienu Latvijas teritorijā nostabilizējās mirušo inhumāciju, jeb tātad apbedīšana nesadedzinātā veidā. Jāsaka gan, kā pirms tam šo tradīciju, mirušo kremāciju praktizēja vienīgi un konsekventi kurši, pārējo sentautu vidū tas bija sastopams krietni retāk, un tādēļ arī pie kuršiem šī tradīcija saglabājusies ilgāk, par ko arī mums liecina šis citāts no 15. Gadsimta rakstītajiem avotiem. Kā nākamā pazīme ir atzīmējuma tātad šī kapu orientācija mūsdienu Latvijas teritorijā, tā nostabilizējās diezgan konsekventi. Izskaidrojums tā ir meklējams tātad gan svētajos rakstos, kur Kristus otrreizēja atnākšana tiek saistīta ar austrumu pusi, un to savā ziņā ļoti labi arī ir formulējis 13. Gadsimta katoļu baznīcas autors Vilhelms Durants. Mirušo vajag guldīt ar galvu uz rietumiem, bet ar kājām uz austrumiem, stāvoklī līdzīgi, kā viņš lūgtos ar nodomu un liecinot par to, kas steidzas no saules rietos, tā lēkt no šīs pasaules uz mūžību. Latvijas teritorijā šī mirušu apbedīšanas rietuma orientācija nostabilizējās diezgan konsekventi. Ja vēlējā dzelzs laikmetā ir katrai sentautai ir sastopama atšķirīgi, tātad šie virzieni, pat arī diametrāli pretēji, piemēram, latgaļiem vīrieši saglabāja ar galvu uz austrumiem un sīvietas uz rietumiem. Tad, sākot ar 13. Gadsimtu, pamazām šīs te lokālās tradīcijas izzūd un nostabilizēja šīs te viens mirušu apbedīšanas veids ar galvu uz rietumiem. Izzūd arī bieži atsevišķos reģionos sastopamiem, teiksim, uzkalniņu kapu lauki, arī apbedījuma vietas, kur ir izmantot akmeņu konstrukcijas. Tā vietā tad kļūst raksturīgi līdzinās kapsētas. Lielā mērā arī vārds kapsēta, acīmredzot, nāk no šī laika. Es nezinu, nevarētu viņu nodatēt precīzi, kad tas ieviešās latviešu valodā pirmo reizi. Mums viņš ir fiksēts Georga Manceļa 17. Gadsimta sākuma vārdnīcā. Un lielā mērā tas liecina par to, ka šīs apbedījuma vietas ir bijušas norobežotas,
No kā tad arī ir izrietējis lielā mērā arī mirušo apbedīšanas kārtība? Parasti šādās kapsētās mirušo ir guldīti vairākās kārtās, tādēļ, ka šī teritorija nav bijusi liela, un ar to viņi arī lielā mērā šis apbedīšanas veids, kad mirušos kārto vien virs otrs, ilgākā laika prosmā, protams, nevis vienu vai divu gadsimtu laikā, bet ja apbedīšana vienā un tai pašā vietā notiek vairāku gadsimtu garumā, tad tas lielā mērā atšķir šīs te kapsētas no agrāka perioda kapu laukiem, kur parasti mirušie tika izvietoti izklaidus, izkliedēti. Tāpat es domāju, ka jau arī ar 13. varbūt gluži ne, 14. 15. Gadsimtu par individuālo kapu vietu simbolu kļūst krusts. Paralēli tātad arī šīm te tādām galvenajām izmaiņām arī saglabājās savas lokālas īpatnības Latvijas teritorijā, kā viena, protams, es domāju, varētu atzīmēt tādu kā bēru mielasts, pārtikas ziedošana apbedījumos. Bieži vien tas ir arheoloģiskā metodēm ir salīdzinoši grūti izsakojams, jo izņemot tos gadījumus, kad varbūt ir atrasti māla trauki, kuros varēja būt kādas pārtikas palieks. Tāpat arī diezgan bieži rakstītajos avotos tiek atzīmēta tradīcija līdz pat jaunākiem laikiem, kad latvieši ir praktizējuši mirušo dvēseļu mielošanu. Rakstītos avotos arī parādās tāda lieta, ka vietējie iedzīvotāji nav praktizējuši it kā baznīcas noteikto prasību mirušos apglabāt pie baznīcām, baznīcas kapsētās, bet tā vietā ir izmantojušas savu veidu pašizraudzītas apbedījuma vietas, kur status lielākoties mūsdienās ir diezgan grūti nosakāms, varbūt ne visas no tām ir pašu zemnieku izraudzītas kapsētas, bet tikpat labi arī varēja būt pašu baznīcas patības pārstāvi ir iesvētīts un akceptēts kapsētas. Un kā vēl viens uzskatāms piemērs, kas varbūt ir dotajā gadījumā attiecībā uz latviešu etniskās vēstures pētniecības svarīgāks, tā ir atšķirība tā, kas viduslaikos pastāvēja starp Rietumu Eiropu un kas ir šajā reģionā saglabājusies proti tas, kad ja Rietumu Eiropā viduslaikos ticīgie lielākoties tika apglabāti līķautā, tādā faktiski šajā te baltā tādā audeklā. Tad Latvijas teritorijā un arī tuvākajās kaimiņu zemēs saglabājās praksa mirušos guldīt apģērbā un ar daudz un dažādām kapu piedevām, kā mēs piemēram redzam šajā tēlā. Izejot no tā, mēs arī varam iegūt informāciju par iedzīvotājiem, kādas rotas apģērba sastāvdaļas viņi nesājuši un daļai arī izsakot šai te vēlā dzelzs laikmeta tradīcija kontinuitāte vai tieši pretēji lūzumam, kurā brīdī ir iestājies kāds lūzums un ir mainījusies materiālā kultūra. To tajā gadījumā es tēs ilustrējis ar dažiem paraugiem no Zemgaļu un Kuršu. Abedījuma vietām, kur mēs redzam Zemgaļu un Kuršu rotu kompleksus, kādi ir bijuši 13. 14. Gadsimta mijā. Te, protams, es smalki neraksturošu viņus detalizēti, bet, ja mēs paskatāmies, protams, atšķirības vizuāli jau var pamanīt, nav jābūt arī speciālistam, tad Zemgaļiem vēl šajā laikā diezgan raksturīgs šādas te krūšu važiņrotas, kuršiem savukārt varbūt tāda raksturīgāka lieta varētu minēt šīs te lentveida aprotas. Jāsaka, ka lielāko tieši šīs te varbūt etniskās atšķirības, kas mums interesētu, ir par nožāvu vai par laimi arī nosakāms tikai sieviešu abedījumos. Vīriešu kapi ir diezgan unificēti, arī vēlējā dzelzs laikmetā atšķirības nav bijušas tik liels, tādēļ mēs šīs atšķirības tomēr vairāk varam pateikt tikai pēc sieviešu un meiteņu rotu komplektiem. Te mēs arī varam apskatīties latgaļi. Latgaļiem ir raksturīgi vēl šie paši kaklariņķi, jāsagan 13. 14. Gadsimtā viņi pamazām iziet no aprits un tā vietā sāk nesāt kaurīgu liemežvāku un stiklu kreļu kaklarotas.
Savukārt lībiešiem vēl 13. Gadsimtā ir šādas derikrūšu lažiņrotas, kuru sākumi ir meklējami jau vēlējā dzelzlaikmetā. Tāsaka, šī rota forma saglabājās vēl tikai 13. Gadsimta sākumā. Dažas no iezīmēm mēs vēl varam arī saskatīt 15. Un 16. Gadsimta, kā mēs redzam, tiem pašiem zemgaļiem vēl ir sastopams dažkārt arī šīs te sastāvdaļas no krūšu važiņu rotām. Vēl 15. Līdz pat 16. Gadsimtam, kuršiem ir bijušas raksturīgas šīs te lentveida aprocas. Protams, ka tur vēl var minēt, ka kuršiem arī visilgāk no visām sentautām vēl saglabājās tradīcija nesāt kakliriņķi, kamēr citur tā izzūt, kā jau minēja 13. 14. Tad kurši to kakliriņķis vēl nesā vēl līdz pat 15. Gadsimta sākumam. Latgaļa apdzīvotajā teritorijā, sākot no 13. Gadsimta, tādu izteiktu raksturīgu rotu komplektu vairs nav, kā tas varbūt ir vēlējā dzelzs laikmetā, ir vērojama ļoti liela daudzveidība, bet tajā pašā laikā arī saglabājās atsevišķi elementi, kā piemēram šis te lociņu vašturis, kuram vēlējā dzelzs laikmetā parasti bija piekārta bronzas važiņa, bet dotajā gadījumā jau tas jau tiek modificētā veidā nesēts kopā ar piekariņiem un kreļu virtenēm. Arī ļoti ilgi saglabājās tradīcija gan latgaļu, gan sēļu apdzīvotajā teritorijā kaklerotas veidot no kauregu liemežvākiem. Dažvieta Latgalē šī tradīcija ir bijusi novērot vēl līdz pat 18. Gadsimtam. Savukārt lībiešu apdzīvotajā Daugavas lietedzes daļā vēlamies tātad izlūt šīs te krūšu važiņrodas, bet tā vietā kļūst raksturīgas piekarrodas, kuras nesāts kā mēs viņus dēvējam stienīšu važiņās, piestiprināts pie saktas, vai uz saktas loka, vai uz saktas zoslus. Tāpat lībiešu teritorijā vēl ir iecienīts kaklarots, kuras veidots no dažādiem piekariņiem, apaļījiem, gan romveid, gan krustiņu piekariņiem, un diezgan bieži izplatīts arī monētas, kuras nesēts kā piekariņi. Sākot ar 16. Gadsimtu, bet precīzāk ar 15. 16. Gadsimtu mīju, lielā mērā jau vēlēt dzelzs laikmetu materiālās kultūras iezīmes. Tiksim, vairs nav tik spilgti izsakojams, kā tas ir agrākā periodā, un varētu teikt, ka šajā laikā zināmā mērā notiek materiālās kultūras unificēšanās. Bet tajā pašā laikā jānorāda, ka tas varbūt nav tik visaptverošs process, kā jau norādīja, kaut vai tie paši kaurīgi liemežvāki latgaļu apdzīvotāju teritorijā vēl tiek nesēti 16. Gadsimtā un dažiet arī vēlāk. Jebkurā gadījumā daudzas no vēlā dzelzs laikmeta materiālās kultūras pazīmēm, kas bija sastopams vēl viduslaikos 16. Gadsimta sākumā, pazūd lielākā daļa rotu, pazūd arī, teiksim, no kapu inventāra piekariņi. Bieži vien sastopam tikai vienu sakta, viens gradzens, kas lielā mērā mums vairs neatklāja un neļauj iespēju noteikt un spriest par šo iedzīvotāju izcelsmi. 16. 18. Gadsimtā lielā mērā vērojam vēl lielāk šo te materiālās kultūras unifikāciju un to ietekmēja sociālo-politiskās izmaiņas, Livonijas sabrukums, arī tas, kad Latvijas teritorija nonāca vairāk valstu pakļautībā, tika sadalīta lielā mērā, tas arī sekmēja lokālo tradīciju veidošanos un arī novada atšķirības saglabāšanos, bet jebkurā gadījumā periodā no 16. 18. Gadsimta pakāpeniski noprits iziet daudz ar vēlo dzelzs laikmetu saistīto priekšmetu veidu, kā piemēram šie te spirāli gredzeni, gredzeni ar vaļējiem galiem, ar pamīšu sejošiem galiem, sākot ar 17. Gadsimtu tiek aizstāt ar slēgtiem gredzeniem un viena daļa no tādiem, kas vēlāk sastopami ir etnogrāfiskā materiālā. Tas pats arī sakāms par pakausaktām. Tās pakāpeniski aizstāja dažādas formas riņsaktas, kuras arī mums ir sastopams etnogrāfiskajā materiālā.
Lielā mērā tā materiālā kultūra, kas veidojās 16. 18. Gadsimtā, ir pamatā mums zināmajai, pēc etnografiskā materiāla zināmajai tradicionālai materiālai, etnografiskai materiālai kultūrai, ko mēs saistām ar savu ar latviešu tradicionālo kultūru. Teiksim, dažas atšķirības, kas šajā laikā veidojās un saglabājās un nav tieši saistāmas ar aizvēsturu un arī lielā mērā ar viduslaikiem, kaut vai atspoguļojās šeit Kurzemes tautas tērpā, kur pat mēs arī dainās atradīsim dažas ziņas par šiem elementiem, kā piemēram spangu vainagu, kā tas ir šeit, gan arī par šiem te ķēžu jostām, jeb kā viņas dēvē etnogrāfijā un arī tautas dziesmās par slendinēm. Tad lielā mērā aplūkojot šo te vēsturisko situāciju un saliekot kopā gan sentautu apdzīvotos novadus ar etnogrāfiskiem novadiem, mēs redzam, ka apdzīvotība lielā mērā nav mainījusies, varbūt izņemot Vidzemi. Vidzemi neatspoguļot ir šo sentautu apdzīvoto teritoriju robežu, bet ir vēloko laiku administratīvu politiskā dalījuma rezultātā veidojies novads. Bet jebkurā gadījumā tātad mēs varam pieņemt, ka apdzīvotība lielā mērā pēc 13. Gadsimta nav mainījusies, lai tā būtu būtiski ietekmējusi pamatiedzīvotāju etnisko sastāvu. Es pieļauju, jā, Vidzemi ir varbūt viens no tādiem izņēmumiem, kur tiešām ir notikusi lībiešu asimilācija periodā no 13. Līdz 18. Gadsimtam un Daugavas Lēcecē un Gaujas Lēcecē tas atspoguļās visspēcīgāk, bet pārējos novados tādas būtiskas atšķirības mēs neredzam. Jāsaka, ka arī materiālā kultūra savā ziņā neveidojas kaut kāds vienots lielums. Kā, ja mēs salīdzinām kaut vai vēlēdzās laikmetā, tad sentautām šī materiālā kultūra bija daudz unificētāka un arī tradīcijas bija daudz unificētākas nekā, piemēram, ja mēs aplūkojam latviešu. Tātad, kā jau es norādīju, viduslaikos vēl diezgan spilgti saglabājušies senās iezīmes kopumā visā mūsdienu Latvijas teritorijā. Jaunajos laikos tātad ir izsakojami jauni šie iespaidi, kas ir saistīti lielākoties ar pilsētas modi, varbūt pat netika lielā mērā saistām ar etniskiem procesiem. Un kā ar to, ko mēs paši sev asociējam, tad lielā mērā mums tā tradicionālā kultūra ir veidojusies tieši šajā 16. 18. Gadsimtā. Varbūt no malas šķiet, ka lielāka unifikācija ir vērojama tātad šīs te bērnu tradīcijās, bet tajā pašā laikā jānorāda, ka kristietība varbūt Latvijas gadījumā nav nospēlējusi par tādu vienojošu elementu, jo 16. 18. Gadsimtā ir bijusi konfesionāla, teiksim, vairākas konfesijas, nu, teiksim, divas luterāņi katoļi, kas tad ir padziļinājuši šo novadu atšķirību. Tas arī atspoguļojās rakstu valodā, tādēļ, ka latviešu valodā ir veidojušās divas šīs tradīcijas lejzemnieku un augšzemnieku. Tātad faktiski mēs nevaram salīdzināt, kā piemēram Lietuva vai Igaunija, kur konfesijai varbūt bija šī noteicošā nozīme, tādēļ, kad šeit nebija tik konfesionāli sašķāta šī situācija. Un beigās tad varētu jautāt, kas tad ir tas, kas varbūt vienoja latviešus, un kurā brīdī varbūt tad tas vienoja. Manā skatījumā tā varētu būt dzīves telpa, kur formējās sākot no 13. Gadsimta. Nu, un cauri gadsimtiem arī izveidojās tik noteikti šīs te etniskās apdzīvotās robežas, protams, par kurām sāk runāt tikai 19. Gadsimtā. Vēsturiskā pieredze lielā mērā saistīta ar nesenās pagātnes notikumiem, es domāju, ar dzimbūšanu, kas nospēlēja būtisku lomu jau nācijas tapšanas procesā un arī valodu, kas kalpoja kā savu veidu līdzeklis. Nu, tātad šīs te latviešu tautas saliedēšanas procesā. Paldies par uzmanību. Paldies.
To mikrofonu var dot jā, uzreiz mūsu nākamajam runātājam. Un ar lielu prieku tad es aicinu tagad Latvijas vēstures institūta pētnieku vēstures doktoru Munti Aunu. Lūdzu, vārds viņam. Arī viņam vajag aplaudēt, ja jūs varat. Labvakar. Nu, šī prezentācija nav gatavota speciāli šim vakaram, bet es kādas pāris kadras izvēlēšos no tās, lai šo to ilustrētu. Nu, tā tad mēs šovakar runājām par Latviešu tautas veidošanos. Savulaik man bija iespēja piedalīties tādām apspriešanā, ko organizēja Izglītības ministrija par to, kādā jābūt Latvijas pamatskola programmai vēsturē. Un tad tur kāds no, tas bija jau diezgan sen, kāds no kolēģiem bija ierosinājis tādu teikumu, ka beidzot pamatskola latviešiem būtu jāpārzina latviešu etnoģenēze. Nu, domāju, ka jā, mēs prasītu visiem ekspertiem, kas šokart piedalās, vai viņi izprot, šo latviešu etnoģenēzi, droši vien drīzāk teiktu, ka nē. Un ja tādās lielos vilcienos mēs viņu tā kā zinām, jāzinām mūsu senčus un tā tālāk, bet tad lielāka problēma ir, kā tas praktiski notika. Un manā gadījumā vairāk pievērsīšos Livonijas laikam, agriem jaunajiem laikiem, kā uz kāda pamata varēja veidoties tas, ko citas sauc par mūsdienu latviešu tautu, citi par vienotu latviešu tautu. Jautājums arī, vai kad no vispār mēs varam runāt par vienotu latviešu tautu. Nu, ir nosaukt dažādi kritēriji, pēc kā, uz kuru pamata šī tauta veidojusies. Acīm redzot kā galveno faktoru, jāmin ir valodu. Nu, tā būtu kopvalodas, jau interdialekta veidošanās. Un, protams, svarīgs faktors bija arī politiskās norises, Livonijas izveidošanās, Livonijas robežas, kur ietvarās šīs atšķirīgās baltu tautas vai ciltas vietnesi, kur ietvarā šie vietnesi konsolidējās. Nu, tie varētu būt varbūt tie divi galvenie faktori. Par kopvalodu. Nu, valodnieki uzskata, ka seno latgaļu valoda ir būtībā tas pats, kas latviešu valoda. Tātad latviešu valoda būtu seno latgaļu valodas turpinājums. Protams, ir notikuši ļoti daudz pārmaiņas, attīstība, bet nu, viņi tā kā identificē seno latgaļu un mūsdienu latviešu valodu. Nu, vēsturniekiem ir drusni citādākas domas, viņi tā kā strikti nošķir. Es tomēr arī domāju, ka ja mēs runājam par to, cik sens ir etnosis, kuru sauc par latviešiem, tad acīm redzot jāatgriežas pie šiem pašiem senajiem latgaļiem, tātad pie vēlā dzelzs laikmete, tātad pastāvēja etnosis, kuru mēs varētu saukt par latviešiem. Nu, kā valodnieki domā, tas senākais nosaukums būtu Latviji. Ar laiku tātad viņiem tas varētu būt tas kodols, ap kuru notika šī konsolidācija. Ar laiku mainījās teritorija, kurā, teiksim, runāja latviešu valodu, ja viņi izpletās. Ar laiku arī citus etnosus sāka saukt par latviešiem, ja, bet es jau būtību nemainu, ka jau vēlā dzelzs laiku, tāpēc man uzskata, šis etnos latvieši kā tāds pastāvēja. Nu, vēlāk viņš mainījās, paplašinājās un tā tālāk, bet etnos kā tāds bija, bet, nu, protams, mūsdienu latvieši ir tomēr jau pavisam citādāki.
kurā reģionā varēja veidoties šī kopvaloda. Acīm redzot, jāskatās pirmkārt uz to vietu, kur notika tāda aktīvāka saimnieciskā darbība, varbūt lielāks apdzīvotības blīvums, notika varbūt tādas aktīvākas politiskās norises. Livonijas laikā, acīm redzot, jāpievērš lielāku uzmanību Rīgai, Cēsīm, Valmierai, šim reģionam. Kas tur bija? Galvenie administratīvie centri, ordeņa centri, arhibīskapijas centri, bīskapu galvenās pilsētas nocietinājumi, sanākās. Tas ir nesenākās, bet lielākais pieļu, mūra, baznīcas blīvums, tātad šis ir reģions, kur, kas saistās tādu lielāku, vislielāko aktivitāti, vislielāko kustību dinamiku. Ja skatāmies uz dažādiem kariem, politiskām norisēm, tad nu, tā, protams, ir arī Daugavas piekraste, Daugavas Leitecs vairāk, ja, visi, kāri, kargājieni, pirmkārt skar šo vismagāk skar Daugavas Leiteci un Rīga, Cēsis, Valmiera šo apvidu, un tālāk līdz Tērbatai, Igaunijā. Tātad šeit būtu, varētu runāt par vietu, kur, no kurienes nāca šī kopvaloda. Ir, protams, arī citādāks viedoklis, ka varbūt patiesībā mēs nerunājam seno latgaļu valodu, bet seno zemgaļu valodu. Nu, šeit atkal ir diezgan liels stāsts. Lieta tāda, ka jau līdz 13. Gadsimtam, vismaz pēc valodnieka atzinuma, seno latgaļu reģions dalījās vairākās daļās pēc valodas īpatnījām, tāda dialektos, sēliskās un mūsdienu latgaliskās izloksnes, tas būtu viens, un vidzemē runātā senā latgaļu valoda, tā būtu veidojusies uz seno zemgaļu valodas pamata, kuri tātad kā savu laiku dzīvoja vidzemē, ja bija tā saucamie vidzemes zemgaļi. Tātad acīm redzot, jau pirms 13. Gadsimta šī valoda tagadējā vidzemē, jā, protams, ne visā, bet neskaitot lībiešu novadas, bet daļā vidzemes zemgalē šī valoda varēja būt ļoti tuva. Nu, tā tad varētu būt šis jautājums, kas mēs, kādu valodu mēs īsti runājam, seno latgaļu vai seno zemgaļu valodu. Ja? Vai viduslaikos 17. Gadsimtā visā Latvijā iedzīvotāji runāja šo kopvalodu? Visdrīzāk, ka nē, tā varbūt bija vairāk tāda mākslīga, savā ziņā mākslīga konstrukcija, bet, nu, varbūt es būtu pārslīgi pielēt teikt mākslīga konstrukcija, bet šī kopvaloda bija tā, kas veidojās uz rakstuvalodas pamata un acīm redzot uz tālākiem reģioniem, atkal atgriezīmies pie Rīgas, arī jāpiemina Krimuldu, Turaida, kur bija domkapitula arhibīskapa īpašumi. Visdrīzāk, ka tieši šeit vācu garīdznieki šajos centros apguva vietējo valodu un esi tālāk uz tālākiem reģioniem. Tur šo valodu iepazina, bet vai tur šo valodu runāja? Nu, man šķiet, ka nē, tur atkal būtu valodniekiem jāprasa, kā viņi to vērtē. Ja mēs zinām, ka Latgalē runā stipraču, fonētiski stipra atšķirīgu dialektu, tāmnieku, tā tas ir atšķirīgu runā, diez vai visi runāja vienādi. Tāda saglabājās gan dialekti, gan dažādas izloksnes. Bet, nu, un šī kopvaloda, vinterdeku dialekts, jā, to latvieši drīzāk sāka visi apgūt tad, kad viņu mājās ienāca grāmatas, avīzes. Tātad tas varētu būt samērā, pat samērā vēl, 18. 19. Gadsimts. Tā. Kas notika Livonijas laikā, 17. Gadsimtā, varbūt arī vēlāk? Nu, es izprātoju tādu schēmiņu, kā šī latviešu veidošanās varēja izskatīties tajos laikos. Manuprāt, es jau minēju, ka
tomēr veidojās kaut kāda kopvaloda, tātad tā būtu Vidzeme, varbūt Zemgale, no kurienes šī valoda tika aiznesta tālāk. Tālāk tas, kas vienoja dažādus reģionus, bija dažādi laikmeti impulsi, reliģija, mode un tam līdzīgi, bet tas nenozīmē uzreiz kaut kādu etnisku konsolidāciju, tāpēc, ja tieksim, visā Latvijas teritorijā sāk nesākt vienāda veida saktiņas, tas nenozīmē, ka visi uzreiz jūtas vienoti, tā vienkārši nu, prece, ko tirgotā ievad, un visiem tā patīk, un viņi to pārņem. Bet Vitals jau runāja, ka saglabājās diezgan spēcīgas reģionālās iezīmes, ja, manuprāt, arī mēs jārunā ir Livonijas laikā un rusku vēlāk nu, netik daudz par tādu identitātes veidošanos visu Latvijā dzīvojošo baltu, varbūt daļēji arī lībiešu starpā, bet jārunā tomēr par tādu diezgan spēcīgu izteikt novodniecisku identitāti. Un ja kaut kāda atsevišķā novadā Jā, tātad Latgalē, Vidzemē un tā tālāk, ienāca kaut kādi kopulodas elementi, kaut kādi kultūras elementi, arī reliģija, jā, kas neapšaubām vienoja. Tad katrā, nu, mēs tā schematiski varētu iztēlēties, ka katrā novadā šie visi elementi tika nevis vienādā veidā pārņemti, bet katrā vietā viņi tika savā veidā sakārtoti kaut kādā vienotā harmoniskā sistēmā, nu, kas harmoniskas likās attiecīgajam novodam. Tieksim, Kurzemē tas bija tā, Latgalē tā un citur tā. Tā kā šī katra Latvijas, nu, tieksim, Latvijas apgabala, ja, ko mēs pazīstam līdz 13. Gadsimtam identitāte savā laikā, savā ziņā saglabājās arī turpmāk. Tas nav pretrunā ar to, ka varēja notikt kaut kādas migrācijas. Bet, ja, piemēram, nu, ir tāds variants, ka Latgalē vidus Livonijas laikā nonākuši apmetušies kurši, kam gan tas avots, kas to min, tas būtu, man liekas, citādāk interpretējums. Bet, nu, pieņemsim, ka Latgale apmetas kaut kāda kuršu kopiena, tad viņi jau nepārnes visu kuršu kultūru uz turieni, bet tur veidojas atkal kaut kāds vai nu lokāls miklis, vai tieksim, kaut kas tā, kur varbūt dominē Latgaļi un kaut kas no kuršiem ienāk iekšā, ja, bet veidojas atkal šī sistēma tiek veidot tāda, kas ir raksturīga atkal, tieši Latgalē, jā, bet nav tāds tieši kurš un Latgaļu samaisījums, no kā iznāk kaut kas tāds vidējs. Ja mēs runājam par šo novodnītisku identitāti, tad man būtu jāatsauc uz folkloristā Jāņa Rozenberga grāmatu Tautas un zemes Latvijas tautas dziesmās, un tur ļoti spilgti, kā viņš novērojas, izpaužas tas, ka latvieši uztverē, viņi varbūt šatad sauca sevi par latviešiem, viņiem prasīja, kas jūs esat, vai nu, mēs esam latvieši, ja, bet principā dominēja šajās tautas dziesmās vidzemnieks, kurzemnieks, vai polis, vai ziedas, kas nozīmē arī, vai, teiksim, Latgales iedzīvotājs, tas ir Latgales latvietis, vai vidzemes latvietis, vai leitis, tas ir vidzemnieku uztverē sēlis. Tātad identitāte, vietējo iedzīvotāju identitāte bija pamatā novedniecisks. Un šī apjausma par to, ka mēs esam vienoti latviešu tauta, acīm redzot, veidojās jau stipri vēlāk, acīm redzot, tad, kad jau apzināti tika veidota šī apziņa, ka visi šie elementi, ja kaut kādas kultūras iezīmes, valodi, ja, ka tas ir kopīgs gan Latgalē, gan Kurzemē, ja,
Nu, tas tā ir acīm redzot tāda samērā vēla parādība. Tas nenozīmē, ka uzreiz mums jāsaka, latviešu tauta ir, ir jauna tauta, jo drīzāk to, vai tauta jauna vai veca, jāvērtē pēc tā, cik tālu mēs atzināmies savus saknes, ja, cik tālu mēs pieņemam kā savu un integrējam savā kultūrā to, ko mēs zinām par saviem senčiem. Tā kā latviešu tauta nekādā, kā dažkārt saka, nu viduslaikos latvieši neeksistēja un mēs esam jauna kultūra un jauna tauta. Nu, par tiem var diskutēt, jā, ko nozīmē jauns, vecs un tam līdzīgi. Bet nu, katrā ziņā šī tā apziņa par vienotu latviešu tautu, tā ir tāda samērā jauna lieta. Man šeit tad uznāk tādas ķecerīgas domas, ka vai pat šodien mēs varam īsti runāt par vienotu latviešu tautu. Varbūt jā, bet varbūt arī nē. Paldies. Paldies. Nu tad vēl mūsu ceturtais eksperts šodien, un tas ir Latvijas Nacionālā vēstures muzeja direktors, doktors Arnis Radiņš. Vārds viņam, jūsu aplausu pavadījumā. Labvakar, es, protams, esmu izdevīgākā situācijā, es varu jau uz iepriekšējo bāzēties un noblēdīties kaut kur un kaut kur mēģināt savienot, teiksim, bet tātad es gribu parunāt par tātad Balti, Latviju, latviešu robežas, teiksim, es varētu turpināt savus iepriekšējā kolēģi teikt to, ka manā izpratnē latvieši ir jauna parādība, jeb jauns produkts, un Latvija ir savās politiskās robežās jauns produkts, teiksim, ja? Un es to gribētu ilustrēt ar nu, dažiem attēliem, tātad mūsu politiskās un etniskās robežas, nu, tātad te mēs paskatāmies, te ir tādas robežas, kā mums ir šodien, te ir robežas, kādas mums bija pirms otrā pasaules kara, te ir robežas, kādas mums bija Livonijas laikā, un te ir nu, nosacītas robežas, kādas ir šai šīm te pirmajām valstiskiem veidojumiem, tām mastautām, kas dzīvoja Latvijas teritorijā. Ja, un mēs ļoti spilgti redzam, ka šīs robežas Latvijā, ko mēs pazīstam, teiksim, faktiski ir produkts pēc Pirmā pasaules kara. Ja, tātad šī laikā tātad izveidoju politiskās robežas, kas saucās Latviju, un pirms tam par Latviju mēs faktiski runāt nevaram, jo tā ir daudz izplūdus un visu laiku vēsturē ļoti dažādi traktējama lieta, teiksim. Tātad, ja mēs atgriežamies pie jautājuma par to, kad tad tie latvieši veidojās, ja, un te Vitolds stāstīja par šo viduslaika periodu, kad arheoloģija vēl kaut ko var pateikt un iesaistās rakstīt jāvot, tad man gribas teikt, ka, teiksim, politiskās robežas nav tās, kas ir veidojušas latvieši. Tātad ir kaut kādi citi paņēmieni, kas tajā tanī laikā, teiksim, to veidoja. Šodienas robežas, jā, veido latvieši. Ja šis process joprojām nav noslēdzies, teiksim, šodienas robežas, teiksim, šodien politiskā un valstiskā struktūra, jā, veido tos latvieši, kādi nu, mēs būsim, teiksim, pēc 100 gadiem, tas atkarējās no šīs struktūras darbības un tā tālāk, un tas būs cits stāsts. Tagad, ja mēs paskatāmies uz etnisko Latviju, jā, teiksim, te ir dažas bildītes, tātad tur Narvas kultūra, Ķemmes bedrīšu kultūra, švīkātās keramikas kultūra, Uzkalnija rakmeņas riņķa kultūra, ja? Tātad šeit arī jūs redzat, tas ir dažādi laiki no 4. gadu tūkstoši līdz tur 4. Gadsimtam vai 5. vai 6. teiksim, ja mūze pēc Kristus jau, tātad nav šīs Latvijas, ja? Nav šīs etniskās vienības, kas mūs vieno, teiksim, ja? Es, pat cik mans uzdevums ir runāt mazliet par kaut ko citu, es vēl gribu teikt, ka tas, kas tur apvienoja tajā Livonijas periodā, tātad bija šis Livonijas politiskā struktūra, kas saveda kaut kādā kārtībā, ja vienotā tirgūšo saimniecību, cik nu, iespējams tur, ja,
Tad tā ir kristīgā ticība, kas kaut kādā veidā unificēja to cilvēku iedzīvotāju, un tā ir šī te pirmās grāmatas, neatkarīgi no tā, kādā valodā viņas bija sarakstītas, bet kas bija rakstīts tajā valodā, ko toreiz uzskatīja par latviešu valodu, tātad tas ir tas, kas vienoja kopā, un tā ir tā pirmā fāze, pēc tam ir atkal, teiksim, politiski atkal ir juks, pēc tam otrā fāze, un faktiski mēs varam uzskatīt, ka šis process ir, nu, pārvarējis to smagāko posmu tikai 19. Gadsimta otrā pusē un 20. Gadsimta sākumā, un kura rezultāts tad ir Latvijas valsts dibināšana. Tātad robežas, tas ir skata rāmas, ieraužo veicina sakrīt, nesakrīt. Tātad mums ir politiskās robežas valsts administratīvās, etniskās nācijas, tautas, mastautas, cilts, arheoloģiskās kultūras. Ja? Un mēs varam teikt, ka, teiksim, latviešu veidošanā tātad valsts robežas mūs ir veicinājušas, ja? Un faktiski nācijas robežas ir tās, kas mūs nu, padara par latviešiem. Ja? Tās nav ne tautas, ne mastautas, ne cilts, ne arheoloģiskās kultūras, kuras tur. Ja mēs skatāmies no politiskā rāmja skata, ja, tad nu, mūsu saknes, šodienas un nesenās saknes, Latvijas otrā republika, pieņemsim, ka tā mēs lietosim šobrīd Latvijas PSR, Latvijas pirmā republika. Ja, tās mēs varam tā kā kaut kādā veidā uzskatīt par to pirms tam. Šis te rāmis ir tur Viķepes, Kurzemes, Vidzemes, Gubeņi, Kurzemes, Zemgales, Hercogas, Zviedrijas un Polijas, Inflantijas, Livonija, kur ietver tur Kurzemes, Rīgas, Bīskapijas un Livonijas ordeņu valsts, Jersika un tā tālāk. Tās nekad nav aptvērušas visu teritoriju, kā Latvija šodien izpratīja. Tā vienmēr ir bijusi kaut kāda cita konstrukcija, kurā ir kaut kas bijis klāt, kaut kas bijis mazāks un tā tālāk, kas nestrādā. Un etniskā rāmja skata, ja mēs skatāmies, tātad, nu, šodien mēs esam latvieši, ja, tātad ne pārāk senās saknes, tur kurš, zemgaļa, sēļa, latgaļa, lībiešu, vendi, ja, senās saknes, tātad kolektīva uzkalniņa kultūra, tur akmens riņķi, un es jūs tur nenogurināšu ar visiem šitiem briesmīgajiem nosaukumiem, ja, ļoti senās saknes uzkalniņa kultūra, švīkātās keramikas kultūra, ārkārtīgi senās, tur auklas keramikas kultūra, un ķemes bedrīšu keramikas kultūra un tā tālāk, teiksim, ja? Bet tātad mēs atkal redzam, kad latvieši ir nu, pietiekami nu, sarežģīti un var piekrist ar ļoti senu pagātni, mūsu saknes iet ļoti tālu, bet nu, jebkurā gadījumā mēs sevi kā latvieši apzināmies nepārāk sen, ko arī ir teic brāļi Kaudzīši, ja, rakstījuši, ka latvieši līdz 19. Gadsimtam sevi apzīmēja par zemniekiem vai vēl kaut ko, un vārds latvieši faktiski ir jauna parādība mūsu apzināt. Tātad šis etniskās skata rāmas ir plašāks un ietilpīgāks un universālāks kā politiskās skata rāmas, teiksim. Ja no tā var skatīties, un tad es te mazliet Latvijas vēstures periodizācija, tie ir tādi nosacīti pieturpunkti, kurā mēs te visi spēlējamies ieliekot iekšā, bet vienmēr jāsaprot, ka agrais akmens laikmets Latvijā, mēs lasām grāmatu, tas nozīmē, ka tur ir svidra kultūra, Arensburgas kultūra un tā tālāk, bet tā nav Latvija, tā ir teritorija, kurā atrodas šīs te kultūras. Tas ir pavisam plašāks jēdziens, un tā tas visam mēs varam iet cauri. Un vienā tajā pašā laikmetā tur var būt ārkārtīgi daudz kultūras, kuras nomainās, mīja darbojās viena no otra, pārtaisās. Un vēl viena problēma, kas ir tad, kad mēs kaut kādu zinām laiku varam šo kultūru nofiksēt, ja, šo materiālo kultūru. Mēs viņu redzam, tur vienādas apbedīšanas parašas, tur vienādas senlietas, tur kaut kādas vēl citas pazīmes, bet pēc tam notiek kaut kāda lūzuma posma, ka tas radikāli mainās. Teiksim, vienmēr tā attīstība notiek evolucionāri, bet notiek arī revolucionāri. Un tad ir jautājums, vai šie cilvēki ir izduši, vai ko mēs esam pārmantojuši. Tā. Tātad te ir tas, mūsu nelaime ir tā, ka mēs ar tām civilizācijām, kas iemācījās rakstīt, sadurāmies samērā vēli, un rakstīto savotos par mums nekā daudz par to sanāko posmu nav. Tātad te ir uzskaitīti visi tos, kurus uzskata par baltiem, un tātad tur parādās, kad viņi pirmo reizi ir it kā pieminēti. Tātad attiecībā uz neuriem viņš šajā tabulā ir, tas ir 5. Gadsimts pirms Kristus. Nu, es neesmu piekritējis, ka neuri bija balti, bet nu, viendaļa pētnieki tā uzskata un tā tālāk. Vispārie ir korekti, teiksim, bet redziet, tātad no pirmiem gadsimtiem pēc Kristus, teiksim, tātad parādās pirmās rakstītās ziņas, ja faktiski tālāk tur 9., 10., 11., 12. Ir tas, kad nu, mēs kaut ko daudz vairāk zinām.
Aisti nav tādā konkrētā nozīmē, aisti ir vispār apzīmējums lielākai grupai, kas varētu attiekties uz prūšu teritoriju vai vēl kaut kā, teiksim, viņš ir, teiksim, tā tad parādās līdz 9. Gadsimtam, viņš tiek šis te etnonīms izmantots. Es uzliku trīs jautājumu zīmes, ja? Un tagad ir sākās mana traģēģija, kad es sāku nodarboties ar arheoloģiju un tātad salasījos daudz gudras grāmatas, iepazinos ar valodnieku darbiem un tā tālāk, un tad es ieraudzīju baldu hidronīmu areālu, ārkārtīgi liels, mēs no Rīgas līdz Maskavai, mēs tur dzīvojam, tas viss mums kādreiz piederēja. Nu, bet ja mēs paskatāmies uz to, kas mums piederēja, un mēs paskatāmies uz 11. 12. Gadsimtu, izrādās, ka no tā visi palicis pāri ļoti mazs gabaliņš pie Baltijas jūras. Teiksim, ja? Tā lielākā anekdota vai patiesība ir tā, ka šis gabaliņš pēdējos tūkstošus gadus faktiski nav mainījies. Ja? Nu, mēs tur varam ņemt kaut cik, bet lielos vilcienos, teiksim, tā tad, ja mēs šodien paskatāmies Latviju-Lietuvu un paskatāmies, teiksim, 2016. Gadā, kā varēja izskatīties apmēram tur tās robežas, nu, viņas ir tūvu tam, mēs tur esam zaudējuši 50 km, kur 100 km, bet, nu, nekas nopietnas nav noticis, teiksim, ja? Bet te, teiksim, tā tad, ja Baltkinarība areāls, tas ir kaut kādu, nu, pāris tūkstošu gadu atpakaļ, tad mēs te kaut kādos, nu, 4-5 tūkstošos esam zaudējuši milzīgas teritorijas. Nu, šito jautājumu tā kā vajadzētu atbildēt, teiksim, ko lai tagad dara. Nu, es ar viņu arī esmu mocījies, teiksim, ja? Tātad viens no avotiem, kas Latvijā šobrīd ir joprojām pieejams un kas ir lasāms un tulkots Latvijas, tas ir 92. Gada izdotā grāmata par Baltiem, teiksim, ja? Un kas notiek, teiksim, arheoloģija un valodniecība ir diezgan tādās, nu, kā lai es saku, interesantās attiecībās. Tātad, ja arheologam kaut kas patīk no valodniekiem, viņš viņu tur neiedzinās, bet paņem to faktu, ko vajag, teiksim. Ja? Un otrādi, ja, tam pretējam patīk, tas viņš arī paņem, bet vienkārši paņem to, kas ir izdevīgi. Un ļoti bieži mēs ar šo lietu saduramies, un vēl viena lieta ir, kad arheoloģija ir, kā viss vēsturi, ir politiska lieta, teiksim, ja? Tātad šī te šo baltu hidronīmu izplatības karte, ja, viņi var būt gan skatīt no baltista, no ģermānista, no slāvista un tālāk dažādiem skatu punktiem, teiksim, ja? Bet šeit ir tāds tipisks piemērs, teiksim, tātad divas uzvārdes, es nominēšu Sedovs, no kuras esmu šīs te kartas paņēmis, trīs, bet viņas tādas stipri izplūdušas, izskatās pat cik maziņas, un Breidaks valodnieks, teiksim, tātad jūs variet viņus abus palasīt, un tātad Breidaks lasīja mazliet vēlāk, tātad ļoti savu valodniecības šo te ideju kaut kādā mērā piemēroja tam, ko Sedovs ir uzrakstījis, un faktiski tas vairs neiet krastos, jo ir uzkrājusies jauna informācija, un mēs nevaram tik vienkārši te pieiet, teiksim, jo princips bija ārkārtīgi vienkārši, teiksim, tātad mēs esam atraduši šo te baltu hidronīmu rajonu, un tātad mēs viņu piepildīsim ar arheoloģiskām kultūrām. Tātad visas arheoloģiskās kultūras, kas tur atrodas iekšā, ir baltu, ja? Un tā ir viena no Sedovu idejām, un tur tagad viņš, kas savus dzīvi nobeidz kā ļoti nu, tāds slāvu idejas aizstāvis, ja? Kur vēl te mums ar vendiem viņiem iznāca cīnīties Latvijas teritorijā, apmainīties dažādām piezīmēm un rakstiem. Šeit dažas, teiksim, tātad kultūras, kas šobrīd ir atzītas par slāvu kultūrām, un dažas, kuras šobrīd ir par ģermāņu kultūrām, ir iekļaus iekšā kā baltu kultūras. Man, protams, kā baltu pēcvecim ir ārkārtīgi liels lepnums par to, bet man ir jāsaka, ka šī schēma šobrīd nestrādā, un no viņas ir jāatkāpjās, un viņi vairs īsti neatbilst patiesībai. Jo vēl visā tajā mūsu problēmā ir tā, ka, teiksim, slāvu un ģermāņu attiecības arī ir politizētas, ja? Un tur arī, kur tad pirmie, kas tad tur pirmie dzīvoja pie Baltijas jūras, ģermāņi vai slāvi, teiksim. Ja? Nu, šobrīd, teiksim, tātad visi tur tās piemaras kultūras un zvanu kausku un tā tālāk ir atdodamas ģermāņiem.
Tātad indoeiropeizācijas sākums. Es neiešu tur iedziļināties visās tajās teorijās, kur tad tā indoeiropieši cēlās un tālāk, bet neapšaubām ir tas, ka auklis, keramikas un kaujas stirvi kultūra varētu būt šis te Eiropas, Austrumeiropas un Vidus-Eiropas šīs indoeiropeizācijas sākums. Tātad milzu teritorija, kurā tātad ir sastopama šīs te pazīmes, tas ir gan pēc apbedījuma, gan pēc materiālās kultūras. Tikai tagad iedomājieties, kādam jābūt tam demografiskajam un ekonomiskajam sprādzienam, lai visu šo milzīgo teritoriju, nu tā diezgan, nu labi, kaut vai tūkstotis gados, bet lai viņi visu apgūtu, teiksim, jā, aiziet un tālāk. Pie tam vēl ņemot vērā, kad uzskata, ka šie cilvēki auklis, keramikas un kaujas stirvis kultūras, kur pārstāvē, viņi bija vairāk lopkopi, teiksim, jā. Nu labi, viņš ar to kazu uz Latvijas mūžu mežiem atnāca, ko viņš ar viņu šeit varēja darīt, teiksim, viņam vajadzēja kaut kādus pietis, kur ganīt un tam līdzīgi darboties, ja? Bet jebkurā gadījumā tātad viena no problēmām, par kurām mums ir tā kā jāpadomā, ir tas, cik daudz pārvietojas cilvēki, cik pārvietojas tehnoloģijas un materiālā kultūra, kas šī gadījumā acīm redzot ir tas otrais variants, ka cilvēki, protams, pārvietojas, bet pārvietojas arī šīs te tehnoloģijas. Tātad tas, ko es pārstāvu un par ko es esmu tā kā rakstījis un domājis, ir tas, ka teiksim, tātad mēs nevaram runāt par baltiem, ja pirmbaltiem, ātrāk par pirmo gadu tūkstot pirms Kristus. Teiksim, tā tradicionālais uzskats ir tas, ka tie kaujas stirvi kultūras pārstāvi, kas ne ar vienu gandrīz tur nesajaucās un palika saglabājis savas īpašības, kļuva par baltiem. Nu, man tā gluži nešķiet, teiksim, tur tā attālums ir ļoti tāls un tas process ir ļoti sarežģīts, teiksim. Tātad mēs varam runāt, ja mēs runājam par protobaltiem, vēl agrāk šo te stāstu, tad jā, protams, mēs viņus varam sameklēt šajā auklas kultūras reģionā, un tātad mums ir jārunā par to, kas saucās Žucevas kultūra, un jārunā par to, kas saucās par pēc Austrum-Baltijas kultūru, tas ir no šīs te Žucevas kultūras uz Austrumiem šajā teritorijā, teiksim, ja? Tālāk, uz šīs te Žucevas kultūras pamat jau veidojās tas, ko mēs varētu saukt par Baltiem, tas ir Akmens Uzkalniņa kultūra, ja? Tas ir šodienas Prūsija un tur tā teritorija, ja? Un Švīkā tā keramikas kultūra, kas ir tajā pusē, teiksim, tā ir šodienas daļa Latvijas, Lietuvas un Baltkrievijas, teiksim. Ja? Tātad te mēs redzam tos, ko sauc par Rietumbaltiem un Austrumbaltiem. Tātad šie etniskie procesi, ja, viņi šeit vienkārši ir parādīti, viņi visu laiku notiek un mainās, teiksim, pie tam šī te Uzkalniņa kultūra, kas ir akmens riņš, kas ir redzams te pa kreisi no jums tajā, ja, un tajā viņi tur ir vidū tas bumbuls, viņi ienāk tādā brīvā zonā starp šīm abām divām kultūrām un veido šo stāstu, ja, un tātad uz šīs te kultūras pamats tad ir radušies tur tie sēļi, zemgaļi, latgaļi un uz tās iepriekšējās tās Uzkalniņa kultūras, kas bija Prūsijas teritorijā, tad tur mums meklējam prūši, kurši, skalvi un tās visas lietas, teiksim. Bet katrā ziņā tā ir tāda mazliet spēle ar laiku, datumiem, chronoloģiju un teiksim, karti. Un es nebūtu nedod ne pieci, ka pēc zinām laika kāds domās, kad ir savādāk vai tā, bet šobrīd apmēram tā situācija tāda izskatās. Ja? Nu, un tad ir vēl viens jautājums, uz kuru varbūt pašās beigās es gribu tā kā pamēģināt atrast atbildi, tas ir balti un slāvi. Tātad mums ar to visu laiku ir tā kā problēmas. Tātad ir divas galvenie uzskati, kad balti un slāvi kādreiz dzīvoja kopā, un tad viens no otra atdalījās, un mums ir kopējis pavisam tas. Un otrs, kad nu, tas tā nenotika, ka slāvi tur varēja būt rasties no tur saistībā ar Rietumbaltiem un tā tālāk. Jo vēl mums ir jāuz jautājumu, kāpēc, ja mēs paskatījāmies to milzīgo karti, tad kāpēc tur uz Austrumiem no Latvijas, no Zilupas, teiksim, ja mēs tik ātri esam balti zaudējuši savas pozīcijas. Pie tam interesanti, ka šī te Latvijas Austrumu robeža vienmēr ir bijusi robeža. Jau ļoti sen laiku, teiksim, tātad tur ir mainījušās kultūra robežas, teiksim. Robeža ar Igauniju, robeža
kur visu laiku ir bijusi kustībā, un kustībā varbūt ne tik daudz, kurš ir stiprāks vai kurš ir labāks, teiksim, senos laikos, bet no tā, kā mainījās klimats, tikko palika siltāks un varēja lauksaimniecību nodarboties tā, balti pavirzījās uz priekšu, uz Igaunijas pusi, tikko palika mežaināks un tā tālāk, tā Igauņi ienāca mūsu teritorijā, jo te bija meži un tie, kas vairāk nodarbojas lauksaimniecību, viņiem kas nebija izdevīgi, viņiem bija jāiet atpakaļ. Tā kā šīs klimata izmaiņas arī visu laiku spēlē lomu kaut kādās robežās, bet principā tā Latvija vienmēr bijusi tā robeža starp Baltiem un Baltijas Somiem. Tā, kur tas... Tajā pirmajā slaidā, jā, mēs te redzam situāciju 3. 4. Gadsimtā, tā bultiņa, kas nāk no labās puses, teiksim, tanī laikā notiek ļoti daudz pārvietošanās, jā, tātad tiek padzīti skiti no Melnās jūras piekrastes. Atnāk huņi, kas padzen šos te, gotus, kas bija atnākuši pirms tam 1. Gadsimtā no Skandināvijas, no Visl, pēc tam aizgāja uz Vislas upes leitecu un pēc tam izgāja cauri līdz Melnai jūrai, teiksim, tātad šī te Černjahovas kultūra, kas tur pazīd. Viss šīs kustības iekustināja daudzas lietas, teiksim, ja? Un tātad, redzēt, tur vidū tas trīstūrītis, tā ir tā saucamā Kievas kultūra, kur pat Sedovs kādreiz atvēlēja Baltiem, kur šobrīd ir uzskatām par vienu no slāvu senākajām kultūrām, ko mēs zinām arheoloģiski, par kuru vairs neviens īpaši nešaubās. Un tātad no šīs te kultūras ienāk iekšā zināmas influences tajā vietā, kur sadurās švīkātā kultūra ar šo te Daugavas kultūru, un tātad tur veidojas Tušemis Bancerovas kultūra, jā, es vienkārši visiem tiem uzvārdiem un vārdiem, tas ir diezgan sarežģīti, bet jebkurā gadījumā tātad tas šobrīd, šis te moments ir viens no strīdiem starp baltistiem un slāvistiem, teiksim, jā, tātad, jā, es tagad atsaukšos uz krievu arheologiem, tātad, jā, vecās paudzes Gvards Šmits joprojām tur kanti un saka, ka šī te Tušembas Bancerovas kultūra, neskatoties uz visu, joprojām paliek savā nu, būtībā baltiska vai arī šajā sena eiropeiska, teiksim, ja, kaut kādā mērā saglabā šīs moments, tad, teiksim, jaunā gvarda, tāda kā Lopaķins, kas ir pētījis šos te Zaorzes uzmiņas veidi, pieminekļus saka, ka tas ir, ka tie jau tagad ir jau slāvi, kas virzās uz priekšu, teiksim, ja. Nu, liekas, vismaz man, nu, varbūt tāpēc, ka es esmu balts atkal, ja, tad man jāsaka, ka man tā liekas vairāk taisnība ir Šmitam, ja, šobrīd, kad ar Tušemis Bancerovas kultūru varētu saglabāt šīs te attiecības. Bet jebkurā gadījumā tātad, tas ir viens no tādiem momentiem, kurš nu, atrisināsies vai kur tās diskusijas turpināsies. Un tajā otrā, tad jūs redzēt to situāciju, tātad tas pirmais strīpojums, kas tur ir, tā ir tā, Latvija, Lietuva. Tā ir tā, ko mēs atrodam, un tas ir pirmā gada tūkstoši vidū, teiksim, ja? Tā ir tā Latvija, ko mēs atrodam šodien politiskā kartē. Tā ir tā Latvija, Lietuva, ko mēs visu laiku manam, tur tas, ko es sākumā rādīju pa tiem rāmiem, teiksim, ja? Tātad no viņas pa uz šo pusi tas āģis, kas tur ir uzīmēts, tā ir šī te kultūra, kas mēs īsti nezinām, kas viņi bija, teiksim, tātad šie te kriviči, vai kriviči bija balti, vai slāvi, vai kā, bet jebkurā gadījumā tātad šī ir tāda etniski, nu, mums tuva grupa, teiksim, ja, un tātad slāvi lejā, ja, tātad tur ir tā Prāgas Korčakas kultūra, kur visu laiku ir saistīta, no kuras tā bultie tārā, kur viņi izplatās, tur ir Peņkovas kultūra, kas tur vēl eksistē un tā tālāk. Mistiskākā vieta ir tā, tas strīpojums tur tajā stūrī, Mošinas kultūra, kura tātad ir iespējams tie balti, kas saucās Galindi vai vēl kaut kādā vārdā, kurus mēs tur zinām pie Maskavas apmēram, ja, kad mēs pie Maskavas esam dzīvojuši. Vai viņi bija balti vai nebija, nu par to šobrīd strīdās, teiksim, tā ir tāda interpretējuma lieta. Bet jebkurā gadījumā, teiksim, tātad tā hidronīmija, ja, tie tā karti, uz kuras, teiksim, arheologi, teiksim, pagājušā gadsimta 50. un 60. gados būvēja šo te baltu pasauli, ir zināmā mērā sabrukusi, un šobrīd notiek kaut kādu
vērtību un atziņu pārvērtēšana. Tā, paldies, tas man viss. Paldies, paldies, paldies. Man bija viens radinieks, kurš arī vēl sen padomu laikos bija kaut kur dabūjis zināt par tiem galindiem, kas ir mituši tur pie tagadējās Maskavas. Viņš šausmīgi lepns bija to, viņš šausmīgi visu laiku bāzi to degunā visiem, kas vien bija gatavs uzklausīt. Pats viņš bija no Kurzemes, bet viņam tas jumts aizbrauc galīgi, jo viņš jau uz vecumu sāk uzskatīt, ka vienīgie pareizie baltu pēcteči un vispār kārtīgie balti ir tikai kurzemnieki. Ja tu esi no Zemgales vai no Latgales, piemēram, tad tu patiesībā esi tāds puscilvēks. Tā, daram tagad tā. Es lūkšu visus četrus mūsu ekspertus sasēsties tur rindiņā tajās mīkstajās mēbelēs, un es iedošu viņiem šo pašu mikrofonu. Mēs viņus varam tad iztaujāt. Mums vēl ir kāds brīdis laika. Nu redz, ļoti daudz informācijas esam saņēmuši. Es tiešām domāju, ka tas bija tiešām tā vērts. Es uzzināju daudz ko jaunu. Es ceru, ka jūs arī. Man ir pieķeksēti daži jautājumi. Es ceru, ka jums arī. Bet es gribu uzsvērt vēlreiz un vēlreiz to, ka jums nav nekādā gadījumā jākautrējās no saviem jautājumiem. Nu, nevar cilvēki zināt visu, un ja jūs neesat profesionāls vēsturnieks, tad ķemboļēji krieviski izsakoties. Ja? Tātad nav jābaidās no tā, ka jūs jautājums varētu izklausīties tā vai citādi nekorekts. Muļķības, šī nav zinātniska konference, te nav jāžilbina ar savām zināšanām, gluži otrādi šī tā reize, kad jūs varat kaut ko jaunu uzzināt un kliedēt kādu neskaidrību. Man uzreiz ir viens jautājums par kaurīgu liemežvākiem, kas tika pieminēti vairāk kārt. No kurienes tie te būtu radušies šajos reģionos? Jā, es pieminēju viņus attiecībā ar Latgaļiem saistībā, bet jāsaka, ka kaurīgu liemežvāk, protams, ir arī, nu, kad viņus īsti parādās, 7. Gadsimtā. Nu, lūk, tad viņi jau parādās agrāk krietni, un interesantākais tajā apstāklī, ka viņi saglabājās ļoti ilgi, un pēc 13. Gadsimta, ja pavēro salīdzinot ar vēlo dzīves laikmetu, tad kaurīgi liemežvāks kāds skaits vēl pieaug. Tas man arī ir, nu, salīdzinot procentuāli, cik, piemēram, ir kaklirotās viņš sastopams vēlajā dzelzs laikmetā kaurīgu liemežvāku un cik viņš sastopam, piemēram, 13. 14. Gadsimtā. Un tas man vienmēr uzdevs mīklu, no kurienes viņi to ir dabūši. Tie nav nekādu uzkrājumu katrā ziņā no senčiem. Ja? Tas nozīmē, ka par tirdznieciskiem sakariem viņi ir, tirdznieciskiem ceļiem ir ienākuši Latvijā. Nu, tā teorija, no kurienes viņi nāk, tas ir Indijas piekraste, bet katrā ziņā tur, man liekas, arī pašos kaurīgu liemežvākos tur varētu veikt ļoti plašus pētījumus un mēģināt izšķirt viņu izcelsmes vietu. Ir mums vai, arī, vai tas ir darīts vispār ar Latviju atrastajiem? Nedaudz ir rakstījis Mugurevičs, bet man liekas, ka viņš tieši no šāda aspekta nav viņa pētījis. Viņš ir aprakstījis, teiksim, šos kaurīgu liemežvākus, izpētījis viņu izplatību, kad viņi parādās. Nu jā, faktiski šādu pētījumu viņš ir veicis un varbūt ar tiem priekšstatiem nedaudz arī sasaistīs, piemēram, ka viņš dēvēts pie čūsku galviņām, tad mums šie zaukši, kā savu veidu, arī tāda auglības simbola, tad arī kaurīgi liemežāk varēja pildīt līdzīgi šādu funkciju un nesāt kā amuleti. Paldies. Vēl viens pirms es dodu mikrofonu vēl kādam. Ja mēs varētu tagad iesaisties laika mašīnā šodien, piemēram, un žvikt, nokļūt Latvijas kaut kādā punktā, piemēram, tai pašā 13. Gadsimtā, pirms vēl te ierodas pirmie vācu ieceļotāji. Es pieļauju, ka neatkarīgi no tā, vai mēs būtu Latgales teritorijā, vai pie Kuršiem, vai pie Sēļiem, vai pie Zemgaļiem, sarunāties mēs ar viņiem nevarētu ne ar vienu, kā tur ir. Ja tas nav īsti zināms, tas ir kaut kas tāds, ko īsti nevar atbildēt. Nu, tas nav zināms, tāpēc, ka rakstu pieminekļi ir no 16. Gadsimta tikai, un līdz tam, ko varam spriest par valodu, ir vietvārdi.
un tas ir ļoti tāds fragmentārs, ļoti niecīgs materiāls, un līdz ar to valodnieki arī nevar, nu, es vairāk kārt esmu viņus tirdījis līdz apnikumam laikam pat, nu, kādas tad bija tās atšķirības, nu, viņi īsti tā nevar pateikt, saka, nu, atšķirības bija lielas, bet cik vai tas, teiksim, vai rīdzinieki saprot Rēzeknieti, citi jā, citi nē, atšķirības ik, no vienas puses ir vokālā ziņā ļoti lielas, valoda tā pati, ja? Vai tas tā bija arī tajās laikos, grūti pateikt, bet droši vien mēs, nu, ja saprast tā grūtībām saprast tā laika valoda. Paldies. Man ir divi jautājumi, viens ir, ko nozīmē hidronīms, un otrs ir, nu, mums mēdz stāstīt, ka latviešu valodā ir ļoti lielas saknes sanskritā, bet nu no šitām visām bildēm līdz Indijai mēs laikam nebijām tikuši. Nu, kā tad tās saknes tur radās? Hidronīms tas vienkārši vārds, kas apzīmē kaut kādu ūdeni, vai upi, vai upes nosaukums, ezera nosaukums un tam līdzīgi. Par sanskritu es neesmu iedziļinājies, bet... Nē, nu, mēs vienkārši, mūsu ceļi izšķīrās. Tajā piekt, kā valodnieku uzskata, ja, arheologi mazliet varbūt savādāk, tajā 5. Gada tūkstotī, tātad mēs visi dzīvojam kaut kur kopā. Un tad tie, kas runāja sanskritā, aizgāja pa kreisi, un mēs pēc kaut kāda laika aizgājam pa labi. Teiksim. Līdz ar to mums ir kaut kāda saikne, bet nu, mēs neesam tieši tā. Teiksim, tas ir tas stāsts, jo vēl, ja tur dziļāk iedziļinās, tad mēs īsti nezinām, ka tur arī Indijā ar tiem Indo-Irāņiem ir un visādas problēmas. Bet jebkurā gadījumā tā schēma ir apmēram tāda, ka mēs no tās savas pirmdzimtenes esam aizgājuši dažādos virzienos un, teiksim, vienkārši atdalījušies. Tāpēc tās līdzības ir un līdzības nav. Jā, labdien, man ir divi jautājumi. Pirmais. Kā mēris ietekmēja vienotas, nu, teiksim tā, latviešu tautas veidošanos? Un otrs, cik lielā mērā ir izpētīta materiālā kultūra mēra kapsētās? Nu, labi, sākšu ar otru jautājumu. Mēra kapsētas mums ir diezgan grūti konstatēt. Nu, viena daļa ir tur, kur tādi lielāki politiskie centri bijuši, kā piemēram Rīga un Koknes. Mums ir dažas tādas sabiedrības vietas pētītas, kuras varētu dēvēt par mēra kapiem un saistīt tieši ar 17. Gadsimtu. Pie viesnīcas Latvijas tur nesen bija arī tāda liela izrakuma vecās Ģertrūdes baznīcas vietā, kur bija arī, varētu teikt, rindās sarakta sabiedrības. Mums ir rakstīto avotu ziņas no 17. Gadsimta par to, kā it kā mērī ir apglabāts rokot bedrēs. Bet, teiksim, par vairākiem cilvēkiem 20-30 kopā. Un arī Koknesē mums ir viens tāds neliels grāvīts, ir izrakts, kur arī ir apmēram 60 abedījumi ir bijuši kopā apglabāt, kas varētu būt saistīti vai no ar karasakām, 1601. Gada poļu zviedru karasakām, un vai arī ar kādu epidēmiju. Bet lauku novados es pieļauju, ka lielāko tiesu, tad, kad es arī savā referātā runāju par tām, lokālajām jeb ciebam vai pagastu pa kapsētiņām, varētu būt viena daļa no viņām arī saistīts ar mēru, tikai atšķirībā, piemēram, no šiem lielajiem centriem, šeit acīm redzot mirušos neapglabāja kaut kādās bedreis un neraka kopā pa vairākiem, bet ierastā veidā pa vienam. Bet vai mēris, kā teiksim, epidēmija puslīdz regulāra, nu ne regulāra, bet izsekojama, varbūt kā nu, katalizators kaut kādu teritoriju. Nu, restīvi tam, ka vienā apgalā atbrīvojās, jo visi ņem un nomirst, un tas ļauj ienākt, teiksim, tur. Nu jā, mēris arī tiek uzskatīts par vienu no tādiem kari, teiksim, mēris, jā, tiek uzskatīts par tādu vienu no faktoriem, kas varēja ietekmēt iedzīvotāju migrāciju pārvietošanos. Jebkurā gadījumā, un mums arī tādas ziņas varbūt ir no, varbūt viņas varētu sasaistīt no 16. Gadsimta, tur, man liekas, kolēģis, un Selns varētu vairāk parunāt, jā, es viņam arī, bet tad es atbildēšu uz to pirmo jautājumu, kas bija attiecībā par bēriem, nu, cik lielā mērā viņas varētu liecināt par latviešu tautas ēdošanos. Es domāju, tiešā veidā ar etniskiem procesiem, acīm redzot, tur varbūt nekas tieši nav saistīts. Tā ir tomēr reliģija, jā, tad mainās abedīšanas tradīcijas. Vienīgais moments tajā ir,
ka kristietība ir tā, kas deldē šīs te etniskās atšķirības. Un to mēs ļoti labi tātad redzam attiecībā uz arī Latvijas teritoriju, kad izzūd šo te sentautu abedīšanas tradīcijas senās, kādu viņi ievēroja agrāk, un tātad šī viduslaikos noformējās kaut kāds vienots mirušu abedīšanas veids, kas atbilst nu, lielos vilcienos, ja lielos nu, jā, kristīgajām prasībām. Tas varētu būt tas viens no momentiem, kas tātad kaut kādā mērā saliedē šīs etniskās grupas, bet no otras puses, protams, jāņem vērā, ka kristietībai nav šīs etniskās robežas, un viņas arī ir arī pārsniedzās arī Latvijas tautas robežām. Ja. Nu, tādēļ es arī minēju to otru faktu par to, ka kristietība savā ziņā nav spēlējusi varbūt šo noteicošo lomu ja. Tad Latvijas konsolidēšanas procesā. Ir īpaši tādēļ, ka kopš 16. un 17. Gadsimta Latvijā bija arī konfesionālā sadrumstalotība. Gan katoļu luterāņu, mēs zinām, ka līdz pēc šai dienai tad pastāv šīs atšķirības starp Latgalu un varbūt pārējo Latviju. Mm-hmm. Paldies. Te jautājums. Varbūt mazliet vēl turpinot, un pirms mēs pārējām pie nākamā jautājuma, papildinot arī Vitalda iepriekš teikto, lai cik tas nebūtu paradoksāli, tad tomēr Austrum un Baltija atsim redzot arī bija viena no tām teritorijām, kas piemēram 14. Gadsimta vidū kaut kāda apstākļa rezultātā izvairījās no šīs visu gandrīz visu Eiropu atvērušās mēra epidēmijas, kas parasti pazīstama nosaukuma Melnā nāva. Jo arī gan rakstītojos vēstures avotos ir atsevišķi norādes, jā, ka ir kāda epidēmija apmēram ar šiem 1340-1350 gadiem, bet tomēr nav nekādu tieši norāžu un arī ne materiālā kultūra, nedz arī rakstīta vēstures avota nerunās par to, ka 14. Gadsimta vidū Livonijas teritorija būtu masveidīgi izmirusi, kā mēs to atsevišķos gadījumos redzam Rietumu Eiropā. Jā. Līdz ar to arī tas mēra faktors, tas tomēr parādās salīdzinoši vēl, līdzīgi tāpat kā arī kristietība, kur arī Vitolds jau ieskicē, jo ja mēs skatāmies uz tādu striktu Livonijas periodu, ja, kas sakrist ar apmēram 13. 14. Arī vēl 15. Gadsimtu, tad tomēr kristietībai ir salīdzinoši maza nozīme vietējo iedzīvotāju dzīvē. It īpaši, ja mēs skatāmies uz reģioniem ārpus pilsētām, it īpaši ārpus lielajām pilsētām vai arī attālākiem reģioniem, attālākiem novadiem, kas nav tik cieši saistīti arī ar lielajiem ūdensceļiem, ar lielajiem tirdzniecības ceļiem, kā Daugava un Gauju. Un būtībā tā ir tikai reformācija un savā ziņā reformācijas seks, kas sekmē arī pateicoties dažādām konfesionālajām atšķirībām un arī konfesionālajiem strīdiem, kad beidzot arī tiek pievērsta uzmanība šiem pagāniskajiem priekšstatiem, kas ir saglabājušies vēl 17. Gadsimta, 18. Gadsimtā, un kad pret tiem vēršas gan jau protestantu baznīcas, gan arī jezīdu pārstāvi. Jā, pāris vārdus jau par to pašu mēri. No rakstīto viedokļa es varu nosaukt divus gadskaitļus 1601. Vai kādi gadi, daži gadi pēc tam, 1710. Tad tiešām var pēc dažādām revīzijām redzēt vismaz vidzemē diezgan lielu iztukšošanos un attiecīgi pēc tam ļaužu atgriešanos vai ienākšanu no citurienes. Epidēmijas bija arī diezgan smagas citos gados, 17. gadsimta vidus, 17. gadsimta pašas beigas, bet tās īpaši neko neietekmēja, bet tie divi gadi, 1601. 1710. Tie gan. Jā, paldies. Es kaut kad lasīju Ulda Ģermaņa grāmatu, man liekas, viņa sauc Latviešu tautas piedzīvojumi. Un es atceros, ka es sev pieķēru pie domas, ka jēziņi, kā vispār te kāds vēl ir dzīvs, jo non-stopā ir vai nu izkauju visus pat īro, kādi karapulki vai uznāk epidēmiju, visi nomirst un tad paliek atkal tukšu. Te jautājums, lūdzu. Vitālija Zelčs, man ir pirmais jautājums, un tas ir, šodien mēs runājam it kā fiksētu situāciju, ka visas šīs te, nu, sauksim tautas, kas veido latviešus, ja, it kā visas te uz vietas, gandrīz vai bijušas, nu labi, ceļošas, bet, kā zināms, Zemgaļi un Kurši Latvijas teritoriju ieceļoja ātrāk, un ja mani atmiņa neviļ, tas bija pirms kādiem gandrīz vai 5000 gadu, jo tā vēsture rakstīja, un Latgaļi ieceļoja vēlāk. Vai šodien jūs to
citādi skatāt? Nu, gluži tā nav. Teiksim, paskatīsimies uz kuršiem. Kurš fenomens ir tas, kad tātad līdz pirmiem gadsimtiem pēc Kristus kuršu pamat teritorija bija šodienas Lietuvas teritorija. Latvijā viņi faktiski nebija, teiksim, ja, pie Liepājas tur ir daži kapalauki, teiksim, ja. Kurši tātad mazliet pieņēmās spēkā, un tad mums ir jāatcerās tāda vieta kā Grobiņa, Skandināvu, teiksim, šī te mītne, kur apmēram 200 gadus Skandināvu bija, un tad, kad kurši pārāv šo vietu, teiksim, tad viņi ieplūda tajā Ziemeļa Kurzemē, teiksim, un teiksim, tātad iegāja tajās Baltijas Somu teritorijās. Paradoks no otra gala ir tas, kad krusta karu laikā, teiksim, to Lietuvas piekrastes daļa, kur dzīvoja, šodienas Lietuvas piekrastes daļa, kur dzīvoja, kurš izkāva pilnībā, un tur ieplūda lietuvieši, un kurši saglabājās, teiksim, kā savu to teritoriju un savu nākotni, taisni tajā Latvijas teritorijā, kur viņi faktiski, nu, līdz Ventai tur nonāca kaut kādā 9. 10. Gadsimtā, teiksim, šajā stāstā. Un mēs savā laikā taisījām izstādi par kuršu vēsturi, un tad sapratām, kad bez lietuviešiem mēs nevaram viņu uztaisīt, jo mums ir vēlie kurši, viņiem ir agrie kurši. Un otrādi viņi nevar bez mums, tas attiecībā par šiem te kuršiem. Attiecībā uz zemgaļiem, tad tie ir arī pirmie gadsimti pēc Kristus, teiksim, tātad viņus saistā ar uzkalniņu kapalau kultūru ar akmens riņķi. Tas ir liels tāds veidojums, kurā ir rietumu un austrumu grupa. Viena no atšķirībām, teiksim, starp rietumu un austrumu grupu ir tas, kad tajā rietumu grupā, no kuriem ir radušies gan zemgaļi, gan žemaiši, ir šie te uzmavas cirvi, un tajā austrumu grupā, kuru mēs varam atrast latgaļus un sēļus, ir šie te kācaurumu cirvi. Ja? Un faktiski par zemgaļu tādu izdalīšanos kā grupa, mēs varam runāt kā 5. 6. Gadsimts, kad šī te uzkalniņu ar akmens riņš, šī kultūra sabrūk, nu, vairākās daļās, teiksim. Tā kā viņi, nu, faktiski tā ir, viss ir pietiekami jauni, ja, un pēc tam, jā, protams, pēc tam mēs viņus redzam visu cauri līdz tam brīdim, kad jautājums par krustkariem, tad cik viņi aizgāja vai neaizgāja, un cik palika uz vietas, un cik neizgāja, kur arī, teiksim, Dobeles kapalauks rāda, kad šajā teritorijā ieplūst iekšā kaut kādas citas lietas. Un nākošais jautājums ir tātad, pēc kādiem kritērijiem jūs zemgaļus atšķirat no zemaišiem un attiecīgi sēļus no augšlaišiem? Sēļus no augšlaišiem pēc materiālās kultūras un pēc apbedīšanas parašām, jo sēļi ir tie, kas konsekventāk sagrabā šo te uzkalniņu kapalauku tradīciju, kas balstās uz šiem uzkalniņiem, kuriem es tam teicu, teiksim, un arī starp šiem te žemaišiem un zemgaļiem arī ir šīs materiālās kultūras atšķirības, teiksim, ja? Šīs zonas tur atkal sadalās savā starpā. Pēdējo jautājumu. Man būtu, protams, ir daudz jautājumu, bet viens no pēdējiem jautājumiem. Vienā no kartēm jūs rādījāt Slovēņus blakus, ja, un man ir sekojošs jautājums. Es Slovēnijā, kad biju, es ievēroju ļoti fantastisku lietu. Jo latviešu ornamenti ļoti sakrīt ar slovēņu ornamentiem. Tas bija pašā pirmajā prezentācijā, starp citu. Jā, bet jebkura garīmā šīs sakritības eksistē, un viņas mēs tur varam vēl vilkt vēl daudz un dažādas, teiksim, ja. Nu, man nav te īpaši ko komentēt. Nekas jau nav arī velosipēdu izdomāt divās vietās uz vietas, teiksim. Arī ornamenti, ģeometriska ornamenta iespējas ir tādas, kādas viņas ir, un ir, kad sakrīt. Ar slovēņiem mēs varbūt tieši, nu, latvieši varbūt mazāk ir satūrši. Ja nerunājam par tiem slovēņiem, kas ir šī te Novgoroda, Ladoga un tā lieta, kur arī nav līdz galam atrisināts, kur iespējams, kad šie te
saucamie, nu, slāvi neienāca no, no dienvidiem uz ziemeļiem, bet, teiksim, kur iespējams viņi atbrauc kopā ar vikingiem no, no, no Baltijas jūras piekrases, no tiem sloveņiem, kas tur tālāk varēja aiziet uz, arī uz, uz Balkāniem, Romas tur impērijas iekarošanas laikā un tam līdzīgi. Teiksim. Bet es pieļauju, ka tiem sloveņiem, kas bija docentu Šnē prezentācijā ap geogrāfiski kaut kur ap Maskavu, man liekas, varētu būt, vai Pleskavu drīzāk, ka tiem Paskavu, nav nekāda, nekāda sakara tiem slovēņiem, kurus mēs zinām, kā Slovēnijas iedzīvotājs mūsdienās, pareizi? Nevajadzētu būt nekādām saiknēm, jo, protams, ja mēs skatāmies gan uz materiālo kultūru, gan arī uz, uz tādu materiālās kultūras iezīmi kā ornamentiku, tad mēs gribot, negribot saskatīsim ļoti daudz līdzību. Ja, gan dažādos rakstos, gan arī materiālās kultūras priekšmetos. Reizēm to sauc arī par, par šo salīdzinošu kādreiz, kā jau Radinkungs minēja, ja, šo indoeiropiešu vienoto masīvu. No otras puses gan mums vajadzētu būt pietiekami piesardzīgiem, tad, kad mēs runājam par noteiktiem, runājam par noteiktām iedzīvotājiem grupām, izmantojot etonīmus. Jo tomēr visi šie etniski apzīmējumi nāk no salīdzinoši vēliem laikiem, respektīvi pārsvarā tie ir viduslaika periodu, un arī, ja mēs skatāmies, piemēram, uz vairāk kārt šodien pieminētajiem slāviem, slāvi rakstītajos vēstures avotos parādās ļoti strāvi tikai būtībā 6. Gadsimtā. Ja, pirms tam mēs par slāviem vēstures arēnā nezinām pilnīgi neko, ja, bet balstoties uz materiālo kultūru, mēs būtībā retrospektīvi cenšamies rekonstruēt šo iespējamo slāvu veidošanās gaitu krietni arī atšķirīgās teritorijās, nekā tie parādās savā diezgan straujā ekspansijā gan Balkānos, gan arī Ziemeļaustrum Eiropā. Un tāpēc arī, tad, kad mēs skatāmies uz dažādām iedzīvotāju grupām Latvijas teritorijā, ja, gan kaut vai tiem pašiem kuršiem un, un zemgaļiem, nu, tas jau savā ziņā ir diezgan nosacīts apzīmējums, ko mēs lietojam. Ja, jo jo no agrā dzelzs laikmeta, no pirmajiem gadsimtiem mūsu ērā līdz 9. Gadsimtam, 10. Gadsimtam būs, būs gandrīz 1000 gadi. Ja, un līdz ar to tas ir tāds diezgan lielas hipotētiskas rekonstrukcijas, tā kā mēs runājam arī par šo etnisko apzīmējumu piedēvēšanu. Jo, jo ir virkne, kā arī Vitolds savā prezentācijā rādīja, ir virkne pazīme, pēc kurām mums būtu jāvadās, tad, ka mēs gribētu identificēt kādu noteiktu etnisku grupu, ieskaitot gan pašnosaukumu, gan, gan šo atmiņu, gan, gan arī valodu, kas arī ir pietiekami diskutables jautājums. Un te jau arī vairāk kā šokar izskanēja gan valodnieki, gan fiziski antropologi, gan vēsturnieki, gan arheologi daudzos gadījumos skatīsies uz vieniem un tiem pašiem jautājumiem pat ar pilnīgi pretējiem secinājumiem, ar pilnīgi pretēju skatu. Ja. Kaut arī tas pats jautājums par latgaļiem un sēļiem, ja, kas diezai būs kādā brīdī atrisināms. Es vienkārši tādu sīks iespraudienus par, tiem, par to slāvu pašnosaukumu, ja, teiksim, tātad tas dokuments tur apmēram ir tā, ka, teiksim, tur dzīvoja Venedi, kur, no kuriem viens sauc par antiem, otrs par sklāviem, teiksim, ja, nu, tātad tikai viens no šiem, tas sklāvi, tas ir ar šiem slovēņiem, nu, ja, tas ir tas tuvi tam viņa pašnosaukumu, kā paši slāvi to uzskata, ka tas ir viņa apzīmējums. Viss pārējie ir, Venedi ir vēlāks pārnesums un anti arī, kas vienkārši kādreiz vienu un to pašu vārdu pārnes uz nākošajām vienkārši izmantojošo tradīciju. Tas ir tas pats stāsts par aistiem. Ja? Aisti, kas ir it kā prūši, un tagad esti, kas ir igauņi, teiksim, ja? Tad arī no sākuma domāju, ka varbūt tie ir igauņi, bet vienkārši tas, tas vārds ir pārnesies tālāk uz austrumiem, teiksim, tātad, un beigās viņš pielipsīgi. Šāds piemērs droši vien var sameklēt desmitiem, tāpat kā tas, kas šodien ir Rosija, laikam oriģinālā sākumā nav nemaz bijis saistīts ar ar slāviem, bet gluži otrādi ar, ar, ar zviedriem un un nu, būtībā to, ko mēs saukam par, par vikingu ekspansiju. Jā, tieši tā. Tas, kas bizantiešiem un arī vēlāk pašiem slāviem parādās kā rusi. Tā, tev vēl jautājums, lūdzu. Paldies. Tā, jautājums, kad un kāpēc tika ieviesta jauna laika atskaites sistēma, respektīvi jēdziens kā mūsu ēra un ēra pirms Kristus? Jā, kad tad vienojās, ka šitā dalīs? Mūsu ēru un pirms mūsu ērus. Nu, tas ir padomi.
vārdu sakot, teiksim, tātad pasaulē, kurā mēs no sākuma bijām iestājušies, teiksim, jā, tātad bija Anna Domē un Before the Christ, teiksim, tātad, kas visu laiku eksistē, teiksim. Tad, kad mēs nokļuvām padomju sistēmā, tad iedomājieties, jūs rakstiet grāmatu, kurā visu laiku tiek piesaukts Kristus, teiksim, ja būtu teicis, ka kopš Ļeņina dzimšanas, tad, protams, tas iziet cauri, to lietu vajadzēja aiziet, un tāpēc sāk lietot pirms mūsu ēras un pēc mūsu ēras. Un, teiksim, šobrīd, nu, mēs esam atgriežušies pie tradīcijas, ko lieto pasaules lielākā daļa. Laikam, protams, netika viennozīmīgi. Viens jautājums. Varbūt jautājums bija drusciņ citādāks, kad varbūt ieviesās tas tieši tas dalījums precīzi, es nepateikšu, bet viduslaikos to izdomāja viens mūks, kurš mēģināja konstatēt, kad īsti Kristus dzimis, noteica to, ja, kas šķiet it kā tiek apšaubīts, ka viņš dzimis varbūt kādas 6 gadus pirms savas dzimšanas, ja, faktiski. Bet šis mūks neprecīzi, pat gadsimt nepateikšu un vārdu nepateikšu, bet tas viduslaikos... Jā, man liekas, ka jautājums vairāk tieši bija par to, kad vispār kristīgā pasaule vienojās par šo... Nu, kad tas ieviesās, teiksim, tādā plašākā apritē, pirms Kristus, pēc Kristus? Tas, principā, būs attiecināms uz 6. 7. Gadsimtu. Restīvi uz agriem viduslaikiem, kad diezgan intensīvi arī Romas katoļu baznīcas ietvaros, teiksim, notiek arī diezgan intensīvas diskusijas par dažādiem baznīcas svētkiem un no kuros datumos to svinēt. Un ir arī zināmas atšķirības, kas veidojas arī dažādos reģionos, bet vairāk vai mazāk šī tāda unificēta skaitīšana un laika ietvar, saka, veidoties ar 7. Gadsimtu. Paldies! Viens jautājums attiecībā uz baltu it kā hidronīmikas izplatību un kas saistīts arī ar arheoloģiskiem izrakumiem, ko veic Sedovs, tas ir 50. Gadu beigās, viņš aiz kur Pleskavas azars ar Peipus azars savienojās, veica izrakumus un tur ir hidronīms upe Zelče, kas ir saglabājies līdz mūsu dienām Krievijas teritorijas kartē, un viņš veic šos izrakumus. Tur ir atradis senlietas, kas it kā ir saistīts ar Latgaļiem kaplaukā. Un vietvārds Zelč un arī uzvārds Zelč, kā šeit minēja zināms kungs, ir saistībā ar Latgali. Kā to var skaidrot, jo tas ir aiz Pleskavas diezgan tālu, šis hidronīms Zelče. Un arī izrakumi tur ir notikuši Sedovu vadībā 50. Gadu beigās, un šo izrakumu atskaits ir pieejams, un tur varētu izsecināt, ka tie ir latgaļu materiāls. Jā, pie Pleskavas ir vairāk latgaļu kapalauku, bet bez šī vēl vismaz divus, es zinu. Teiksim, tajā skrējienā latgaļu izplatības vai latgaļu materiālās kultūras izplatībā uz Pleskavas virzienā, viņa aizgāja līdz Pleskavai un aizgāja tālāk, ja? Savā laikā, teiksim, tātad Pleskava būtu pēc tam, kad ordenis viņa ieņēma bijis, būtu palicis ordeņu valsts sastāvā, tad es pieņemu, ka šobrīd Latvijas robežas un Latgales robežas būtu tur. Teiksim, Izborsk un viss, teiksim, tur nav nekāda brīnuma, tur ir grupas, kas staigā, ir grupas, kas tiek arī kā šie te karagūstekņi ievest, teiksim, ja, ar Igaunijas, teiksim, materiālā kultūrā, tur vēl 13. 14. Gadsimtā ir diezgan daudz nu, mēs nevaram pateikt, ka tas ir varbūt tīri latgalis, bet, teiksim, šī latgaļa ietekme, teiksim, ja, šī materiālā kultūra Latvijas ziemeļa daļā un šajā te Igaunijas dienvidu daļā viņi ļoti līdzīgi, teiksim, pat vēl 14. Gadsimta kapalaukos. Ir kapalauki pie Peipus ezera, aiz Peipus ezera, Košins, kur raka, teiksim, arī, kur autori ļoti ilgi šaubījās, kas te viņi ir īsi, Soma vai Latgaļa, teiksim, bet, nu, teiksim, tātad šī Latgaļa ietekme bija ļoti liela, teiksim. Es esmu vienā, es tagad Igauņu krājumā, kas bija, laikam, veltīts veselu rakstu uzrakstīts par Latgaļu šo te robežu tajā vietā, teiksim, es tagad vairs lāgā neatceros, ko rakstīja lielos detaļās, bet principā, teiksim, ir par to lietu rakstīts, kur ir Latgaļu un Igaunijas un Latgaļu Krievijas robežu tur, jā. Labvakar, es gribēju uzdot jautājumu par latviešu kultūras tradīcijām, kā mums
mums mūsdienās tagad mums jauniešiem māca, kad nu sanotiešām tās kopīgās tradīcijas svētku svinēšanā un citādās padarīšanās, vai ir kaut kādi skaidrojumi, vai pirmkārt visām šīm etniskajām grupām bija tas vienot tā svinēšana, nu, pieņemsim svētku svinēšana. Un otrkārt, kuros laikos aptuveni tas tiek konstatēts tā parādīšanās vai kā, jo, kā zināms, mūsdienās vēl joprojām Jāņu tradīcijas tiek svinētas, tā paši dažādas ziemas salgriežu un, nu, dažādas citas. Paldies. Jā, jautājums gan ārkārtīgi plašs, es domāju, ka katram no mums būtu ko teikt un piebilst, bet, nu, vispirmā kārtām, protams, paldies par jautājumu, bet jūs savā ziņā iesākāt ar nedaudz nekorektu pamatu pieņēmumu, pamatu apgalvojumu pieminot senlatviešus. Jo, kā ja mēs arī nu pat runājām pirms brīža, nu nav tādi senlatvieši nekad pastāvējuši, un arī latviešu veidošanās ir salīdzinoši jauns process. Protams, balstoties uz šīm iedzīvotājiem grupām, kas ir dzīvojuši šajā konkrētajā teritorijā, ja, bet nekādā gadījumā politiskās robežas nesakatīs ar šīm etnokulturālajām un etnolingvistiskajām robežām. Ja. Līdz ar to, piemēram, ja mēs skatāmies uz aizvēstures periodu, ja, mēs būtībā neko nezinām, ne par salgriešu svinēšanu, ne vispār vai bija priekšstat par jāņiem, par metiņiem vai tamlīdzīgām lietām. Ja. Tā būtībā ir īsākotā ir etnogrāfiskā tradīcija. Ja, kas pakāpeniski sāk tikt pierakstīt no, būtībā no agrajiem jaunajiem laikiem, ja, kad parādās dažādos rakstītajos tekstos pieminējumi gan par buršanām, pesteļošanām ja, un diezgan daudz tā saucamā pagānisko, ja pirmskristietisko tradīciju un parasti tiek piedāvēts tieši vietējiem iedzīvotājiem. Ja. Mēs varam tā miglaini nojaust, kā viņi apbedīja savus mirušos. Tas, laikam, ir gandrīz vienīgais. Jā, nu to mēs zinām, jo mēs vienkārši šo nevaram izrakt, teiksim. Nu, tīri tā pieņēmuma veidā mēs varam teikt, jā, ka, teiksim, tā tad ziemas, šis te gadskārtu cikls, kad tas atkarājās, ja viņi pieturējās pie tā, visiem tajā brīdī, kā viņiem tur iestājās tas stāvoklis, ko viņi fiksēja, teiksim. Var jau būt, kad tas ir apmēram, nu, tas ir apmēram tas pats tās atšķirības, varbūt bija tajā, kad Lembergam Ventspilī ir mazliet cits laiks nekā Rīgā šeit laiks, teiksim. Ja? Nu, tātad tajā konkrētajā vietā ir šis te, un izejot no tā, teiksim, tas augriešs cikls. Viss pārējais viņiem acīm redzot atšķīrās, jo teiksim, bēres, kāras, bēres, nu šis cikls, teiksim, jā, mēs zinām šīs abedīšanas parašas, viņas viņiem atšķirās, jā. Piemēram, latgaļas sievietēm reizēm ir zem galvas papardis palikts, nu tas nav saistīts ar to, ka tās ir tur jāņos nomirušas vai vēl kaut kā, bet, nu, acīm redzot, tas bija viegli pieejams materiāls tajā brīdī un šī tradīcija, teiksim, jā, bet jebkurā gadījumā tā tad ir šīs te vispārējās indoeiropiešu cikliskās lietas, kas ir saugriežiem saistams un vispārējais, tad ir individuāli, kā no kuram tur gadījās, un es domāju, ka tur vēl vieta no vietas atšķīrās. Ja? Nu jā, arī... Tās ir tādas, acīm redzot, lietas, kas ir būtisks visām tautām uz zemeslodes. Viņi tos datumus, kad ir visgarākā nakts vai gluži otrādi visgarākā diena, nu, tas ir visur pasaulē, vairāk vai mazāk nozīmīgs datums. Tāpēc mēs arī gribētu pieņemt, un būtībā arī parasti jau pieņemam, ja, ka šīs ir tās gadskārt ierašu un tradīcijas, kas ir sakņojušās jau krietni tālākā senatnē. Ja. Bet no otras jāņem vērā, ka tradīcija vienmēr ir dzīva un mainīga. Un nekādā gadījumā tās tradīcijas, par kurām mēs, teiksim, arkoloģiski neko nezinām, un kas pastāvēja, piemēram, 11. 12. Gadsimtā, tās nekādā gadījumā nebūtu tādā pašā iekonservētā formā un veidā sasnieguši 19. vai 20. Gadsimtu, nekādā gadījumā. Ja. Līdz ar to arī, tā kā mēs runājam par tādām tautas tradīcijām, ja, mums būtībā vajadzētu definēt laiku, definēt noteikti kronoloģisko ietvaru, par kur mēs gribam runāt. Ja. Vai tas ir 19. Gadsimts, ja, kad ļoti intensīvi dažādi pirmie etnogrāfiski apraksti parādās un pētījumi, ja, vai tās ir šīs, teiksim, Livonijas laika parašas un tradīcijas, ja, kur mēs varam jau noteikti posmu savilkt kopā. Vai tās ir arī mūsdienas, kas ir vēl viens tradīciju līmenis un veids?
Jo tas, kas mums ir, tas ir stipri bāzēts uz 19. Gadsimta beigu, 20. Gadsimta sākumu radīto teoriju, ko radīja Brasteņš un visi šie, teiksim, cik tur taisnības, es nezinu, teiksim, ja? Mēs vienkārši to pieņemam un tā visu laiku ir attīstība. Jūs iedomājaties, kāda izskatītos Rīga, ja, teiksim, 13. Gadsimtā šeit būtu pieminekļu inspekcija ar jura dambu priekšā un neko nevarētu būvēt. Mēs būtu tādi, kādi mēs esam. Ja? Un šī gadījumā, teiksim, tā labā ziņa ir tas, kad šī tradīcija ir nodzīvojis, viņi ir aizgājis, sākot no tautas tērpa un tas, bet, teiksim, nav vienīgā īstā pareizā tautas tērpa. Ir tērps vai tradīcija, kas attiecās uz to laiku, kurā mēs varam fiksēt. Arī šodien tas, ko jūs izdariet vai izdariet nepareizi, ir jums ir tautas tērpa kopija vai tautas tērps, kurā jūs jūtaties labi. Ja jūs piekariet tur kaut kādu zobratu saktas vietā, viss ir kārtībā. Varbūt, ka pēc šī tradīcija tā ieviesīsies kā tā sieviete, kas nokrāsoja pirmā tos Kurzemes bruņķis sarkans, tad tas arī visām tas tā iepatikās, ka tas aizgāja. Ja, kaut gan faktiski tas arī nekāda 19. Gadsimts, tikai, kad parādījās šīs skiltās krāsas. Un kā tas viss vēl pēc 200 gadiem izskatīsies, to mēs šobrīd varam tikai zīlēt. Redz, man ir viens jautājums, ziņkāri moca kungs, kurš uzdev jautājumu par latgaļiem. Viņam pirkstā ir tas, ko mēs saucam par namēja gredzenu. Un, nu, pat ja tagad mūsdienās tad cilvēks aizbrauc uz ārzemēm kaut kur un tu redzi, kādu vīrieti ar to klasisko namēju pirkstā, tad 97% varbūtība, ka viņš ir latvietis pēc tautības. Vienā prezentācijā, es tagad tikai ātrumā nepateikšu, kurā, bija vēlī no viduslaiku viens apbedījums un tur, man liekas, es saskatīju kaut ko līdzīgu namēju gradzenam. Vai tas ir mīts, vai tā tomēr ir, tas ir kaut kas arheoloģiski, reāli eksistējošs, atrasts izrakumos un raksturīgs Baltijas, Latvijas, whatever, reģionam, vai tas ir vienkārši mīts, tas namēja gredzenis, tā sauktais? No vienas puses tā saucamais, šajā brīdī akcents uz vārdiem, tā saucamais namēja gredzenis nav mīts, jo tāda veida gredzens, kuru mēs šobrīd apzīmējam ar šo nosaukumu, vairāk vai mazāk līdzīgs, ja, ar pīt priekšpus, tas ir tomēr arheoloģiski konstatējums Balta apdzīvotajās teritorijās. Ja, un to mēs varam atvesināt uz Zeles laikmetu otro pusi. Ja. Līdz ar to tur ir savs zināms arheoloģisks pamats, bet, protams, tas nekādā gadījumā ne vēsturisks, ne arheoloģiski nav saistīts ar šo vienu konkrēto tēlu, respektīvi namēsi, kur Aleksandrs Grīns 30. Gados pārveidoja par namēju, izveidoja savā ziņā ļoti skaistu mītu par zemgaļu karali un valdnieku un tā tālāk. Un savā ziņā tad arī, acīm redzot, aizsākās šī konkrētā gredzena gan sasaiste ar namēju, restīvi ar šo zemgaļu vadoni, un iegūstot šo, nu, būtībā 20. Gadsimta simbolisko nozīmi. Kāda nekādā gadījumā tam nebija 10. Vai 11. Gadsimtā. Nu, redz, tagad būs arī viena super patriotiska filma. Man ir jautājums, bet namēsis taču varēja nēsāt tādu gradzenu? Teorētiski varēja. Vai praktiski nēsāja? Nav ne jausmas, lai gan, diez vai. Paceļ zālē rokas, visi tie, kam ir namēja gradzenas pirkstā. Es zinu vismaz divus. 1, 2, 3, 4, redz, uz patiesībā uz šo nelielo pulciņu procentuāli, tas ir diezgan daudz. Bet tas tātad, ja es pareizi sapratu, ir pamats uzskatīt, ka tas tomēr ir kaut kas raksturīgs Baltijas reģionā. Jā, tas ir, un varbūt viņš ir universālāks, viņš... Teiksim, viņš, tas gredzens ir sastopams, teiksim, kā pie latgaļiem, tā pie kuršiem, teiksim, tādā nozīmē. Es nēsāju vienu citu gredzenu, kas saucās gredzens ar vidus plāksnīti, kas ir vairāk rakstīts Austrum Latvijai, teiksim, latgaļa apdzīvotajai teritorijai. Ja? Tā kā te arī ir, teiksim, gredzeni faktiski ir diezgan universāla lieta, nav tikai vīriešu vai sieviešu, teiksim, ja? Tā tad nav tādas formas, kur mēs varētu teikt, ka tikai vīrietis vai sieviete nēsā, teiksim. Aprocēm tādas ir, bet gredzenam tas nav. Un namēja gredzens, jeb šis gredzens ar vītu priekšpusi, teiksim, jā, viņš ir dažādās modifikācijās, bet viņš ir universālāks un ieiet viduslaikos iekšā, bet jau tādās pseido formās. Un tad par šito pašu tēmu turpinot, vai es pareizi saprotu, ka vispār fakts, ka kaut ko izdodās izrakt un atrast metāla priekšmetus, es domāju, ka tas ir uzskatāms patiesībā par milzīgu veiksmi,
šim reģionam vispār, jo acīm redzot, piemēram, tādi, nu, dzelzs izstrādājumi, viņiem teorētiski vajadzētu sen visiem būt pagalam, sarūsējušiem, oksidētiem un tā tālāk, nu, labi, cēlmetāli kaut kādi sudrabas tienīši te vēl vairāk vai mazāk saglabājās, bet, teiksim, vispār šādi metāla priekšmeti, kā tas ir? Nu, mēs esam... mēs esam bagāta zeme, un mūsu kapu, bērnu tradīcijas prasa, kad šīs te mantas tiek dotas tam cilvēkam līdz tajā otrās saules dzīvē. Tas nozīmē, ka vienkārši šis abedījuma inventārs, jo šis mantas, kas ir dotas līdz šim aizgājiem, ir ārkārtīgi, nu, pietiekami bagātības un daudzveidīgas, kas nebūt nav visur, teiksim, ja? Ir teiksim, pieminekļi, kuros, teiksim, nu, kaut vai Skandināvijā, ja liekas, ka tur visi baigi bagātie vikingi salaupīja, jūs atradīsiet dažus degušas kaulus un vienu mālu lauska skrimšķī, teiksim, nekā vairāk tur nebūs kaut kas, teiksim, ja? Mums tā laima un nelaima ir tas, ka mums vienkārši ir ļoti daudz šo priekšmetu līdz, un tā ir tāda varbūt arī sabiedrības nu, ekonomiskā izšķērdība vai ekonomikas attīstība. Es tikko gribēju teikt, vai tā nav baigā izšķērdība? Nē, nu, katram mirušajam dot līdzi. Baigā izšķērdība. Mums bronzas, piemēram, nav, jā. Ja? Tātad mēs izņemam visu laiku ārā bronzu, nu, te bija rādīta tās lībiešu sievietes, ja, tur milzīgās važeņa rotas, tur kakariņķi un kas, nu, es tagad mazliet vulgarizēšu, nu, pieņemsim, ka viņai tur ir 5-10 kg bronzas, teiksim, ja, mēs viņu izņemam no aprites, ieliekam iekšā tajā kapā, tur viņš paliek, bet jāpieved nākošie 5-10, lai tos uztaisītu, tieši ja. Tā. Vienīgais ir jāsaka, ka kapa aplaupītāji bija arī tanī laikā, teiksim, un teiksim, sevišķi Zemgales teritorijā ir labi zināms, ka kad, nu, diezgan īsā brīdī pēc abedīšanas kāds atnāca un paskatījās, kas tur ir paņemams, teiksim, saimniecībā noderīgs. Nu jā, jo laupīšana ir viena no ekonomikas formām, kā ātri kļūt bagātam, kāpēc audzēt labību tur dienām, ja es noķeru vienu sievieti un pārdodu viņu tur verdzībā, es uzreiz varu nopirkt, man varbūt gadu jāstrādā, lai dabūtu zobenu, pa vienu to smuku meiteni es dabūšu uzreiz zobenu, teiksim. Jā. Nekas nav mainījies patiesībā kopš tiem laikiem. Tā, lūdzu, vēl kāds jautājums, lūdzu. Labdien. Lūdzu, būtu jautājums, kā jūs skatāties uz tādu viedokli, uz tādu uzskatu, ka Baltiem ir pagātnē bijusi ļoti cieša saistība ar ķeltiem, senajām ķeltu ciltīm, nu, tradicionāli vēstures grāmatās gandrīz tas nekur neparādās, bet ir vairāk latviešu autori, kur pa Baltu senvēsturi ļoti tāt, nu, piemin šo te faktu un tādas pat gandrīz neticamas teorijas, tie arī, teiksim, latviešu autoru grāmatās ir izlasāmas, kā jūs, vai tam ir kāds pamats vispār, jo ķelti, kā zināms, ir no centrāla Eiropas pirmsākuma cēlušies, kā jūs domājat? Jo jūs jau pats sniedzāt savā ziņā atbildi savā jautājumā, norādot pilnīgi neticamas teorijas un pilnīgi neticamu viedokļu. Ja? Jo šo jautājumu, es domāju, mēs varam atbildēt pavisam īsi un konkrēti, ja tās ir būtībā mākslīgi sameklētas saiknes un saistības. Turklāt uzreiz sāksies arī tas jautājums, par ko arī Eiropā diskutē ļoti daudz arheologu un kur ir dažādi viedokļi, kas tad īsti ir ķelti? Ja, jo tas arī ir kārtējais atvasinājums, sākot no antīka autora darbiem un agro viduslaika autora darbiem, kas tiek attiecināts uz absolūti dažādām un atšķirīgām gan teritorijām, gan iedzīvotāju grupām. Ja. Protams, ka reizēm mēs to saistam gan izvērt tad pirmo paneiropisku, resi gan iz visu Eiropas teritoriju aptverošo etnosu, ja, vai materiālās kultūras pārstāju grupu, bet tomēr tur šo reģionālo atšķirību ir ārkārtīgi daudz, ja, un tie, kas dzīvos Briču salās, ja tie būs ievērojami atšķirīgi no tiem, kas dzīvos Centrāla Eiropā, nemaz nerunājot par tām atsevišķām grupām, kas būs aizklīdušas uz Balkāniem vai uz Mazāzijas pusēli. Ja. Protams, ka ir atsevišķi, teiksim, no šīs tā saucamās ķeltu pasaules vai ķeltu, tā saucamo ķeltu materiālajai kultūrai piedrīgi priekšmeti, ja, kas ir laika
posmā ap ērmī nonākuši līdz Latvijas teritorijai. Ja? Tas nebūtu neizslēdz kontaktu un sakaru pastāvēšanas ar Centrālu Eiropu un Austrumu Eiropu jau gan vēlajā bronzas laikmetā, gan arī dzelzs laikmeta sākuma posmā. Ja? Bet no, runāt par īpašu baltu un ķeltu radniecību vai savstarpēju nezinu, vienotas kultūras veidošanu, nu, tas ir pilnīgi neticam un pārspīlēti. Es esmu dzirdējis vēl lustīgāku lietu, ka patiesībā mēs esam vistuvākie mūsu radinieki pēc pasaules uzskata un attiecībām ar dabu un visumu un tā tālāk ir Japāņi. Ne tikai ķelti, bet arī Japāņi esot mums tie lielie radinieki. Bet nu... Es gribētu papildināt par Japāņiem, tur kaut kas ir. Teiksim, mēs muzejā izdevām tautstēdu grāmatu. Vislielākie pircēji bija Japāņi, kas iepirka kaut kādas 1000 grāmatas, ko mēs nevarējām pārdot Eiropā, bet viņi nopirka. Viņi ir traku uz mūsu cimdiem un rakstiem, bet acīm redzot, tur ir kaut kāda mentalitāte, ornamenta, dabīguma sajūta vai dabas sajūta, kas viņus interesē. Teiksim, tā kā šīs saites ir šajā mentalitātes līmenī. Mentalitātes līmenī pilnīgi noteikti. Noskatieties filmu Ručs un Norī. Par to Japāņu meiteni, kas pie suitas sievas vienas dzīvoja. Fantastiska filma. Un tad ir vēl lustīgas teorijas. Pēdējā Rīgas laikā ir dievīgs raksts par vienu hipotēzi, kas izrādās ir ilgas laikas pat bijusi pavisam oficiāla hipotēze, ko ir pasnieguši profesionāli, nu, cik nu profesionāli tajos laikos varēja būt vēsturnieki par to, ka Centrāla Amerikas indiāņi ir cēlušies no kuršiem, jo tur tiek piesauktas visādas gan fenotipiskas pazīmes, kas esot absolūti bezmaz vai identiskas kuršiem un actekiem un tā tālāk. Un tad Pauls Bankovskis cenšās papētīt, vai tas vispār būtu laika skalā kaut kā tehniski iespējams. Principā teorētiski, ja vikingi dažas kuršu dāmas ir kaut kādā 8. 9. Gadsimtu aizvilkuši pāri, Baltijas jūrai un pēc tam pāri Skandināvijai un tad uz Īslandi, Grenlandi un tad uz Ziemeļameriku, tad viņām pietika laika vēl nočāpot lejā līdz Centrāla Amerikai un tur kādu populāciju palaist. Bet, nu, protams, tas ir tāda, tā ir tāda, tāda ampelēšanās ar fantazēšanu. Lūdzu. Nu, vakar, es to pirmo... Priekšnesam, diemžēl, nedzirdēju, bet otro un trešo, ceturto, ko es pamanīju, bija tāda mazdūšīgums, mazvērtības kompleks, par to mēs tik nesen te nedzīvojam un tā tālāk. Un tās kartas tiešām, kas saka, teritorijas nospraušana, tāda, kā mēs tagad esam, tā tiešām pēdējo 1500 gadu laikā tikai izveidojusies. Tāpat tā laikā latviešu, lietuviešu valodas, latgaliešu valodas, tās ir vecākās valodas, kuras vēl Eiropā vispār runā tādas, kādas vispār viņas ir. Tāpēc es prasu un nesaprotu īsti to atbildību vai neatbildēšanu uz to jaušanu, no kurienes tad mēs cēlušies esam. Jo viena dāma arī teica, sanskrita valoda ir saistīta ar latviešu valodu un lietuviešu valodas, tās ir saistītas radniecīgas. Kas notika tanīs pāris tūkstošus gados, kam mēs no tiem Andu kalniem vai no tā apgabala atceļojam, vai jums tur ir vairāk izpētīts pēdējos 50 gados, kas mūs varētu interesēt un mūs varētu dot kaut kādu atbildi šo vakaru? Paldies. Es mēģināšu atbildēt. Jā, es pareizi sapratu jautājumu. Pirmais, pār tādu varbūt mazdūšību vai kā, iespējams tas bija mājens to, ka mēs bieži pieminējām, ka daudzas parādības un latvieši mūsdienu, latvieši jauni, kā tādi, ja? Ja mēs to sakam, tas nenozīmē, ka mēs neesam seni tajā pašā laikā, jo mūsu senetne varētu sniegties tūkstošiem gadu vai pat 10 000 gadu tālā pagātnē, tas būtu viens. Ja mēs veiktu tagad kādus antropoloģiskus gēnu pētījumus, tieši ļoti iespējams, ka mēs esam pašu pirmo Latvijas teritorijas iedzīvotāju pēcteču, ne nu visi, bet tomēr šis gens, nu, droši vien viņš ir līdz ar to, cik mēs vērtējam 12 000 gadus Latvijā dzīvo iedzīvotāju, līdz ar to varētu teikt, ka mūsu saknes ir vismaz tik vecas.
Kaut kādi etnoģenētiski pētījumi ir veikti, bet viņi vairāk taisīti tādā salīdzinošā plāksnē, teiksim, skatoties, kur mēs apmēram pēc uz Eiropas kartas, kādi ir mūsu tuvākie radinieki un kādi tālākie, un patiesībā tie etnoģenētiskie rezultāti perfekti parāda to pašu, ko demonstrē gan geogrāfiskie šķēršļi uz kartas, respektīvi, ka tautas, kas geogrāfiski atrodas viena no otras lielākā distancē, un kuru starpā ir kaut kāda nepārvarama šķēršļa, kā kalmu grēdas vai ūdens tilpes, ka tās ir arī ģenētiski tomēr attālākas nekā tās, kas pēdējo pāris tūkstošu gadu laikā ir varējuši savā starpā kaut nedaudz, bet tomēr sajaukties. Un izrādās, ka mēs esam ģenētiski radniecīgāki pat igauņiem nekā bieži vien lietuviešiem, kas varbūt no, teiksim, lingvistiskā viedokļa ir pilnīgi otrādi. Jā, bet papildinot arī Muntu teikto, mums gan ir jāstās uz, varētu teikt, dažādiem vēstures līmeņiem un dažādām vēstures tēmām. Jo, ja mēs runājam par zemes vēsturi, tad, protams, mēs varam runāt par Latvijas vēsturi, sākot ar pirmajiem iedzīvotājiem Latvijas teritorijā, respektīvi jau sākot ar 12 tūkstošiem gadu pirms mūsu ēras. Ja? Ja mēs savukārt skatāmies uz tautu vēsturi, tad mums tomēr ir jau jādefinējās konkrētā laikā un konkrētā telpā. Jā, protams, šīs vakara sarunas tēma ir, no kā latvieši ir cēlušies un no kurienes latvieši nākuši. Tad mums būtu jāsaka, ka par latviešiem mēs tomēr varam runāt salīdzinoši nesenas pagātnes, sākot ar jaunajiem laikiem, es gribētu teikt, ar neātrāk par 17. Gadsimtu, daži pētnieki gan minēs arī jau 16. Gadsimtu kā tādu, kas ir bijis ļoti nozīmīgs, lai mēs varētu sākt runāt gan skatoties uz valodu, gan materiālo kultūru, gan arī teritorijas vienveidīgumu, kad mēs jau tajā brīdī varam sākt runāt par latviešiem. Ja? Līdz ar to tas ir arī atkarīgs savā ziņā no tā jautājuma, kur mēs izvirzam, par ko mēs runājam. Jo runāt par latviešiem paleolītā, nestoties uz pat ļoti hipotētisko ģenētisko saistību, mums nav pilnīgi nekāda pamata. Tieši tā, zinātniski nav nekāda pamata. Es redzu, ka jūs starp citu tā kā kratat galvu un sakat, nē, ka tas nepiekrīt, bet stāsts jau ir par ko citu. Stāsts ir par zinātnisku pieeju. Ja jūs 1500 kaut kādā vienalga gadā, jebkurā vietā Latvijā, kādam pajautāt, kas ir latvieši, neviens tādus nezin. Tādu nav. Vai kāds vācietis kaut kur ir rakstītā avotās, minējis vārdu Letten 12. Gadsimtā. Tie ir latgaļi. Tie ir latgaļi, par kuriem runā Indriķa Hronika, ja, tie nav latvieši, ja. Tad tas, ka arī latgaļiem vēlāk, tiem latgaļiem, kurus mēs saistam ar aizvēstures beigām un ar latgaļu materiālo kultūru, ir liela loma arī latviešu tautas veidošanā un teritorijas unificēšanā, ieskaitot arī valodu, ja. Par to šaubu nav, ja. Bet latgaļi nav latvieši. Indriķis teica, leti, kas patiesībā staucās letgaļi. Aha, nu jā, tad lūdzu. Ļoti interesanti bija noklausīties, jūs saucat zemgali, kurzemi un visu pārējo par novadiem. Nu, mēs zinām Latviju pēc administratīvā iedalījuma, kas ir novadi jau un šeit ir acīm redzami. Šajās te nosaukumos jau uzreiz parādās vidzeme, kur zeme, tās ir zemes, nevis kaut kādi novadi. Un vēl mums arī ir gales, latgale, zemgale, un, protams, arī mēs lietojam sēlie, bet patiesībā sēlgale. Ja? Un vai tiešām nebūtu laiks atmest šos te apzīmējumu novadi un saukt lietas īstajos vārdos? Jo tas ir vienkārši manā uzskatā ļoti pazemojuši. Bet jūs ierozināt saukt nevis par novadiem, bet par zemēm, ka Latvija sastāv no zemēm tādām. Nu, var atvēzēties arī uz kaut ko tādu, protams. Nu, es nevaru piekrist jums, Zelškungs, visu cieņu jums, bet tam es piekrist pavisam noteikti nevaru. Turklāt, ja mēs skatāmies, protams, jā, nosaukt zemgalu atgal par novadu, jā, jo arī novadu veidošanās, tas ir vēsturisks process, jā, kas ietver noteikti arī kultūru, izmaiņu un kultūru tradīciju veidošanās un arī norietu un izušanu un jaunu tradīciju rašanos.
bet no saukšos, sauksim tās teritoriālās vienības par zemēm, tas būtu ievērojami pārspīlēt. Iespējams, ka vislabākais un korektākais apzīmējums būtu runāt par reģioniem. Ko mēs varam attiecināt arī uz dažādiem vēsturiskiem laikiem, vienlaiks arī nepiesaistot noteiktām iedzīvotāju grupām. Bet tajā brīdī, kad mēs runājam par zemēm, mēs nonākam, zinām, arī, varbūt jūs to uzskatījāt par pazemojumu, es teiktu, tad mēs iekritīsim tūlīt Lielumānijā, otrā galējībā, turklāt, tad, kad mēs runājam par Livoniju, jā, tad mēs tomēr runājam par zemes kungiem, respektīvi jā, par šo reģionu kā par vienu zemi. Jā, kas sastāv no atšķirīgiem reģioniem un atšķirīgiem novadiem. Var saukt arī par štatiem, un tad mēs būtu federācija, vai ne? Pēdējais jautājums, kungi. Nu, jā, bet ir vēl viens aspekts, kur mēs nedrīkstam aizmirst. Es aizmirstu, kā sauc to lietuviešu dzejnieku, kuram ir dzejolis o zemgali mana. Jo daļa no zemgalas ir tās vēsturiskās Lietuvas teritorijas šodien, un viņi tā arī jūtās tur tajā vietā, un viņiem ir zemgaļa kustība, un viņi reizēm ir daudz vairāk zemgaliski nekā mūsu zemgalas iedzīvotāji. Teiksim. Tā kā tas, te tas laiks un dalīšana un viss, teiksim, arī vidzem ir pavisam cita parādība, kā teiksim, zemgalas nosaukums, kas ir ātrāk teiksim, parādījies. Ja? Tā, tiešām pēdējais, diemžēl, jautājums šodien, jo laiks mums te mums met laukā. Lūdzu. Man jautājums par tiem latviešiem un latgaļiem, vai tiešām tas būtu kaut kas pilnīgi atšķirīgs vēsturiski, jo, piemēram, Lietuvā jau ir līdzīga situācija. Lietuvā nesen svinēja sava vārda 1000 gadus, un lai gan lietuvieši pirms 1000 gadiem jau bija līdzīgā situācijā tagadējās Lietuvas teritorijā. Kā latgaļa Latvijā, tā bija vienkārši viena no tām ciltīm, bet lietuvieši tai pašā laikā tomēr šo pēctecību atzīst. Vai tiešām latvieši un latgaļi tomēr šī pēctecība Un arī šie vārdi, kas ir iespējams pat ir būtībā sinonīmi un rakstības varianti, tur taču ir daudz variantu un nu, nav jau jābūt tiem latviešiem, kā, kad mēs viņus tā rakstam kā 21. Gadsimtā, ka labīgi, ka pirms 500 vai 1000 gadiem rakstīja citādi un, kā zināms, latgaļi pirmo reizi ir minēti pirms 1000 un nu jau 3 gadiem. 1113. Gadā aptuveni, un vai mēs līdz ar to neesam palēduši garām tādu nozīmīgu jubileju? Nu, jubilejas vienmēr var atrast, kad svinēt, un tur nevajag obligāt Senslāvu kroniku, lai izdomātu un iemeslu pasvinēt. Bet skatoties arī uz lietuviešiem, tur tomēr ir nedaudz atšķirīga situācija. Ja? Un būtībā viss viduslaika vēstures periods izveidojas ar pilnīgi atšķirīgām sociālās, politiskās un kultūras attīstības trajektorijām teritorijā, ko mēs vēlāk saucam par Lietuvu, 300. Gadsimta vidū par Mindaugu Lietuvu un teritorijai, ko apdzīvoja Baltu grupas un kas iekļaujās viduslaika Livonijas teritoriālajās struktūrās. Un tomēr šī Mindaugu Lietuva, tā jau neveidojas organiski, tā ir būtībā politiskas personas veidota, ļoti apzināti veidota, gan militāri veidota, gan diplomātiski veidota teritorijas pakļaušana. Un nevajadzētu Mindaugam piedēvēt arī kaut kādu sapņus par vienotas Baltu valsts izveidošanu, skatoties uz Lietuvas un Vācu ordeņu konfliktiem, ja nekādā gadījumā. Ja. Tie ir savstarpēji divu politiski pretim stāvošu spēku sadursmi. Ja. Līdz ar to tas salīdzinājums ar lietuviešiem tomēr ir krietni atšķirīgāks. Ja? Un ja Lietuva var sākt savu vārdu atrast jau sākot ar 1009. Gadu, protams, ka mēs varam atrast arī, jā, kur tad kurš pirmoreiz pieminēt un tamlīdzīgi, bet tas nekļūst par valsts vārdu. Ja? Tā ir zināmas atšķirības ja, par šo tālāko kontinuitātu un transformāciju. Protams, kā arī latgaļu
kultūru un arī latgaļu grupu dot būtisku ieguldījumu gan Livonijas, gan ir tīpaši jauno laiku periodā. Ja? Par šo kontinentu un pēcvecību mēs šobrīdīs nevaram jautājums par tiem procesiem, kas risinās. Ja? Kā arī ir tīpaši par to, kā tad mainās apdzīvotības modelis viduslaika beigās un jaunajos laikos. Ja? Šī iekšējā kolonizācija mums joprojām ir ārkārtīgi sveša. Ja? Mēs drīzāk esam pieraduši runāt tādās ļoti lielās līnijās gan par šo valodas nomaiņu un valodas veidošanos ja? Un arī par šo materiālās kultūras unificēšanos. Ja? Nevis par atsevišķiem konkrētiem reģioniem. Bet redz, tas ir dziļi individuāli. Ir cilvēki, kuri ļoti gribētu asociēt Latviju un latviešus ar latgaļiem, un ir atkal cilvēki, kuriem tas galīgi neiet pie sirds. Es varu izstāstīt, man mamma ir dzimusi mājās, kas atrodas netālu no Krustpils, ja no Krustpils uz Rēzeknes puses pabrauc. Un tā, ka mans tēvs man mamma noprecēja, tad viņš galīgi nebija sajūsmā par to, ka viņš noprecējis latgalieti, jo pēc tā mūsdienu iedalījuma faktiski tā vieta atrodas tātad uz Leinu Aiviekstes, Daugavas labais krasts, tā ir Latgala. Un tad man mamma pulējās viņam ieskaidrot, ka Latgala sākās aiz tās mazās upītes, kas ir mums aiz mājas. Tātad es vēl neesmu latgalieti, es esmu vēl nu, sēlieti, pieņemsim. Jā. Teiksim jā, tā. Bet tajā Lietuvā jau nemaz viss nav tik vienkārši. Žemaiš, kas paturēja savu teiksim, struktūru ļoti ilgu, un arī šobrīd viņi joprojām, kā lai saka, nav īsti integrēti Lietuvas sistēmā. Un otrs stāsts, ka Latvijā, protams, arī varēja būt viss savādāks, ja tur Lamekins vai nezinu, Viesturs būtu piekritis kronēties un teikt, ka tagad, un tad mēs varbūt visi sauktos zemgalieši. Tas vienkārši Lietuvā notiek politisks akts. Mums brīdina, dāmas un kungi, ka jābeidz. Tā, es gribētu, lai jūs sarīkojat lielas ovācijas mūsu četriem izturīgajiem ekspertiem, un es viņiem iedošu suvenīru krūzītes no Latvijas universitātes. Kungi, vissirsnīgākais, paldies! Paldies! Tiešām paldies par jūsu laiku un ziedot. Zinātnes kafēnīca mums ir 7. Aprīlis, un stāsts būs par gravitācijas viļņiem, tātad par to, ko tikko burtiski pirms mēneša, kas nolika uz ausīm visu pasauli. Ja? Padodiet ziņu tālāk. 7. Aprīlis 6. Vakarā. Visiem jauku nedēļas nogali.